Sveiciens uzņēmēji! Priecājos uz sveikļo pēc kārtas trešajā seminārā par tēmu starptautiskās sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju. Šodien sadarbībā ar partneriem Latvijas Tirzniecības Rūpniecības kameru Latvijas darba devēja konfederācija Finanšu nozares asociācija Deloitte Cobalt & Mursa stāstīsim jums par to, kā praktiski uzņēmumiem izveidot savus iekšējās kontroles mehānismus. Ilgi nekavējoties došu arī vārdu uzņēmumu organizāciju vadošiem pārstāvjiem, lai pastāstītu par to, kāpēc šīs dienas semināra tēma ir būtiska. Un sāksim ar Jāni Lielpēteri, Latvijas Tirzniecības un Rūpniecības kameras valdes locekli. Uzņēmēji, nu jau kā arī Laima teica, jau trešajā seminārā par sankciju tematiku, kad šodien pievērsīsimies tam, kā uzņēmumiem veidot iekšējās kontrolas sistēmu. Un jāsaka tā, ka man ir liels gandarījums šeit lielākās Latvijas uzņēmēju biedrības namās veikt gan kuplo runātāju skaitu, gan, kā zināms, arī ļoti kuplo skatītāju skaitu, kas gan šajā reizē slēpjās kameras otrā pusē. Tikko arī šodien apkopojām informāciju par pēdējiem notikušajiem pasākumiem un secinājām, ka nu, tie tik tiešām ir ļoti populāri un tos vērojuši vairāk tūkstošu unikālo lietotāju. Un pavisam noteikti skaidrs, ka mums zināmā informācija, kas gan nav oficiāli apstiprināta, ka Latvijā organizēto semināru skatās arī tuvajās kaimiņvalstīs, kas pavisam noteikti arī būtisks signāls par to, kamdēļ šo jautājumu ir svarīgi aplūkot. Tā. Lai arī kopumā šie tie jautājumi, kas saistās ar kas ir pamatā sankciju jautājuma aktualitātē, nebūtu nav tik iepriecinoši, kā šī pasākuma popularitāte. Ir svarīgi, lai rietuma demokrātiskā pasaule un arī mēs kā tās daļa rūpētos par to, lai ar demokrātiskiem instrumentiem tiktu apturēta nevainīgu iedzīvotāju asins izliešana Ukrainā. Un jāsaka tā, ka tieši šis sankcijas ir tāda veida instruments, kas palīdz demokrātiskajai pasaulē cīnīties pret šādu neprovocētu agresiju. Vienlaikus ir skaidrs, ka pati sankciju sistēma tikai tā pa īstam šobrīd sāk iedarboties un arī patiesībā neskatoties to, ka jau kopš 2014. Gada un arī iepriekš uzņēmēji ir strādājuši tādā pietiekami saspringtā režīmā cenšoties izpildīt sankciju prasības. Šobrīd tās ir sasniegušas tādu līmeni, kāds, nu, jāsaka tā, līdz šim biznesa pasaulē nav redzēts. Un pavisam būtiski ir tas, lai gan politikas veidotāji, gan arī paši uzņēmēji saprast to, ka nu, šī situācija nebūtu nav tāda īstermiņa sprints, bet nu, drīzāk līdzinās vismaz vienam, ja ne vairākiem garākiem maratoniem, kur ietvarā mums jāspēj saprast, kā izturēt šo te pietiekam garo skrējienu un kā tajā brīdī, kad varēsim nonākt tādā nu, ierastākā darba formātā pie tā atgriezties, bet nu, līdz tam vēl pavisam noteikti ļoti tāls ceļš ejams. No LTRK puses skatoties uz sankciju jautājumu, gribētos pievērst uzmanību tam, kad ir svarīgi, lai nu, sankciju sistēma ne tikai censtos izpildīt tādu, kāda tā ir, bet arī paskatītos uz šos te sankciju sistēmu, nu, varētu teikt, lietotāju acīm. Un tas, ko no LTRK puses gribētos vēstīt, un arī tādu uzņēmēju saimes kopumā visiem šodienas pasākumu vērotājiem, ka ir ļoti liela nozīme tam, lai mēs šajā te sankciju tēmā ļoti labi saprastu viens otru, un tā rezultātā arī nonāk pie tādiem saprātīgiem un ilgtermiņā strādājošiem risinājumiem, kas šo te sankciju sistēmu padara par ērtu lietojumu ne tikai no skata, bet arī no praktiskā viedokļa. Pavisam noteikti vēlos teikt lielu paldies jau iepriekš nosauktiem sadarbības partneriem, visiem uzņēmējiem, skatītājiem, maniem kolēģiem no LTRK un ikvienam, kas ir iesaistījies šī pasākuma organizēšanā. Un tagad bez liekas kavēšanās virzīsimies tālāk, lai ikvienam produktīvs darba cēliens un noteikti uz tikšanos arī citās reizēs. Paldies! Paldies, Jāni, par vēlējumiem. Noteikti izturība un zināšanas par prasībām, to piemērošanu mums visiem palīdzēs ikdienā. Kā nākamo runātāju no uzņēmēja organizāciju vadības puses piesaka Latvijas darba devēja konfederācijas prezidenta Andra Pita. Labdien, kolēģi! Sveicu visus šajā pasākumā. Domāju, viņš būtu ļoti noderīgs no praktiskās puses. Ļoti gan no vienas puses traģiskā, gan interesantā laikā, kurā sankcijas, kuras jau bija ekonomikā vienā vai otrā nozarē kaut kur kā uzspiesta iepriekš vai kā, kaut kur ārpusē noteikta norma, viņam varēja piekrist vai nepiekrist, bet tas vēl bija miera laikos, kad politiķi
strīdējās un diskutēja vai apmainījās apvainojumiem vārdis. Šobrīd ir cita dzīve, šobrīd ir karš. Un attiecīgi no sankcijām pieņemamām vai likumiski noteiktām, manuprāt, ir jāpāriet arī uz iekšējām sankcijām, kuram katram ir jāpieņem savi lēmumi un savu darbību kādos konkrētos procesos un attiecībās ar valstīm. Es kā cilvēks, kurš vairāk vadās pēc iekšējā kompasa savu lēmumu pieņemšanā un attieksmē nevis stingrās likumdošanas rāmja, es droši vien sadalītu šo stāstu divās daļās. Viens ir iekšēji pieņemtās sankcijas. Mēs redzam, ka, diemžēl, arī rietumu pasauli un rietumi nav vienoti savā vēlmē norobežoties no Krievijas un bieži vien, diemžēl, jāsaka, izvēlās maku, teiksim, nosāda augstāk par sirdsapziņu. Es ceru, ka tas mainīsies un arī mūsu kā uzņēmēja organizācijas uzdevums būs stāstīt vairāk pārliecināt, ka mums šīs stingrās sankcijas attiecībā pret Krieviju un Baltkrieviju ir nepieciešams, mums ir jāiet prom. Bet neatkarīgi no tā, kāda ir šī kopējā nostāja, katrs no mums kā uzņēmējs var pieņemt iekšējās sankcijas, nedarboties, nesadarboties. Vienalga, vai tas vēl joprojām šobrīd ir atļauts vai ne, ne ar vienu uzņēmumu, ne ar vienu sadarbības partneri bijušo vai jaunu no šī reģiona. Jo katrs eiro, katrs dolārs, ko mēs uz turienu aizsūtīsim vai nopirksim preces, nopērkot preces vai pārdodot preces, ko saņemsim, veicinās karu, veicinās spēju šo valstu līderiem turpināt noziedzīgu karu pret mūsu kaimiņu tautu Ukraiņiem. Un iespējams pēc tam arī pie mums tālāk. Līdz ar to pieņemam šos lēmumus, pieņemam kārtīgi no izsvērtus un ātrus lēmumus, kad nekādas sadarbības iespējas ar šīm valstīm nav. Otra lieta ir likumdošanas rāmis. To brīnišķīgi es ceru, ka speciālisti jums visu izstāstīs, kā savās uzņēmumos ievies šo procesu, un tur es nebūšu jums nekāds palīgs apskaidrot. Tikai viena lieta, ko es aicinātu arī, kā jebkurā likumdošanas rāmī ir iespēja viņu apiet. Un es aicinātu visu uzņēmēju sabiedrību pretoties tam, neļaut arī piedalīties šo sankciju apiešanas procesā, jo tikai kopīga rīcība ir svarīga un var ietekmēt šo kopējo Krievijas nostāju. Un attiecībā par pašu sankciju piemērošanas un izmantošanas procesu, es gribu teikt, ka svarīgākais mums kā uzņēmējiem ir saprotama, un sistēma, kurā mēs varam pieņemt un ieraustīt, dabūt atbildes par to, vai viens vai otrs uzņēmums ir sankcionēts vai ne, un attiecīgi tālāk rīkoties. Novēlu jums labi vērtīgi saņemt informāciju, viņu izmantot pēc tam arī dzīvē, un paldies par uzmanību. Paldies, liels Andri, par spēcīgo vēstījumu un noteikti arī šīs dienas semināru laikā centīsimies tad uzņēmējiem iedot instrumentus, lai prasības varētu veiksmīgi ikdienā īstenot. Kā nākamo runātāju piesaku Finanšu nozares asociācijas darbības atbilstības komitejas līdzpriekšsēdētāju Citadeles Valdi Pocekli Kultūrpanieku. Labdien, dārgie kolēģi! Kāpēc kolēģi? Tāpēc, ka mēs kā bankas esam tieši tāds paši uzņēmēji kā jūs. Mums tieši tāda paša izaicinājuma dzīvē, kas ir nodrošināt biznesa nepārtrauktību. Vienlaicīgi nodrošināt arī to, lai mēs savā darbībā ievērotu visas tās likuma prasības, kas uz mums ir attiecināmas. Un līdz ar to pati sankciju iekšējā kontrolas sistēma, kas ir jāievēro bankām, kas bankās arī ir jāizstrādā priekš bankām, vairs nav nekas jauns. Vēl kādu laiku atpakaļ. Kādas gadas 10-15 atpakaļ, kad šīs sankcijas pamatā attiecās uz Ziemeļkoreju, Sudānu un citām eksotiskām valstīm, ar kurām mums kā Latvija biznesa praktiski nav, tas lielā mērā bija vairāk teorētisks uzdevums nekā praktisks izaicinājums, bet jau kopš 2014. Gada, kad Krievija anektē Ukrainu, bija šis pirmais sankcija vilns attiecībā pret Krieviju, un diemžēl tas, kas notika, un tas karš, kas sākās Ukrainā jau šī gada 24. Februārī, ar turpmāk secīgiem vairākiem sankciju viļņiem, mums šobrīd ir nostādījis tādā situācijā, ka šie sankciju izaicinājumi mums ir ļoti tuvu, un tas ir tas, ar ko mēs saskaramies katru dienu. Vienlaicīgi es domāju, ka būtu
tiešām godīgi, pareizi un vietā pateikt tādu lietu, ka šobrīd Krievija ir būtiski agresoru valsts, un šīs sankcijas tika piemērotas tieši ar mērķi, lai šo agresoru valsti apturētu, un jo ātrāk, jo iespējams, un tāpēc šīs sankcijas, kas tiek piemērotas, šie pieci viļņi, kas līdz šim jau ir bijuši, un sastais, par ko mēs zinām, ka tuvākajās nedēļas laikā arī Eiropas parlaments šo lēmumu pieņems, ir nākuši ar ļoti jaunām, ļoti spēcīgām sankcijām, ar katru reizēm paliekot sarežģītākām un sarežģītākām, un te es uzreiz varu pateikt, ka nepastāv tāda veida sankcijas, kas ir tādas, kuras nodara kaut kādus ļaunumus, teiksim, rada kaut kādas ierobežojumus vai ekonomiskās grūtības tikai tai pusē, uz ko tās sankcijas tiek uzliktas. Vairumā gadījumu šīs sankcijas rada arī noteikts izaicinājums attiecībā uz tiem, kuriem šīs sankcijas jāievēro. Šajā gadījumā tas attiecās gan uz bankām, gan uz uzņēmējiem. Es domāju, ka arī ir vērtīgi pateikt un saprast arī tādu lietu, ka šobrīd, vismaz manā ieskatā, Krievija sāk pamazām kļūt par ļoti lielu izmēru Ziemeļkoreju, runājot ir par teritoriju, un šis te priekšskars, dzelzs priekšskars, kas kādreiz bija augstā kara laikā un kas pacēlās 90. Gada sākumā, acīm redzot, šobrīd sāk atkal nolaisties, un visdrīzāk Krievija jau šobrīd atrodas diezgan lielā starptautiskā izolācijā, un šī izolācija noteikti pastiprināsies. Un citiem vārdiem sakot, šobrīd būvēt jebkādus tālajošus plānus biznesā sadarbībā ar partneriem Krievijā un arī Baltkrievijā, kas ir pēc būtības Krievijas sabiedrotais šajā karā pret Ukrainu, būtu no uzņēmuma ilgtspējas viedokļa diezgan neprātīgi, jo arī tās lietas vai tos pakalpojumus, vai tos preces, ko šobrīd ir iespējams iegādāties no Krievijas vai Baltkrievijas arī pārdot uz Baltkrieviju un Krieviju šobrīd samazinās, un šī samazināšanas acīm redzot turpināsies. Vienlaicīgi šie izaicinājumi, kas ir saistīti ar fizisku maksājumu veikšanu uz Krieviju un Baltkrieviju un maksājumu saņemšanas no Krievijas un Baltkrievijas, jau šobrīd ir ļoti būtiski ierobežoti, un tādi viņi arī būs nākotnē, un šie ierobežojumi visdrīzāk būs tendence pieaugt. Tāpēc es ļoti nopietni aicinātu visus vienlaicīgi strādājot pie tā, ka šī iekšējās kontrolas sistēma sankciju jomā, kas uzņēmējiem ir tāds pats pienākums, kas izriet no sankciju likuma, kā arī bankām, vienlaicīgi arī domāt par to, ka arī apzināties, ka šis bizness Krievijā un Baltkrievijā acīm redzot ir beidzies, vai viņš arī tūlītās beigsies un veikt šīs darbības, kas ir nepieciešams, lai šo biznesu maksimāli ātri pārorientētu projām no Krievijas un Baltkrievijas proti, vai nu pārskatot piegādes ķēdes, ja Krievijā vai Baltkrievijā atrodas kāds no jūsu piegādātājiem, vai arī pārskatot savus klientu atrašanās vietas, ja šie klienti šobrīd atrodas Krievijā un Baltkrievijā. Es zinu, ka tas ir ļoti liels izaicinājums, bet pirmais signāls mums jau tika dots 2014. Gadā, kad bija šī Krimas aneksija un attiecīgi pirmais sankciju vilnis pret Krieviju. Un šīs te pieci sankciju vilņi, kas jau līdz šim ir bijuši, es varētu teikt, ka tas ir pēdējais zvans, kur ir jāsaprot, ka viss palīti ir beigusies un, acīm redzot, ir pēdējais laiks palīdzis pārorientēties. Un ar pēdējo laiku es gribētu teikt, ka tas nav pēdējais gads vai pēdējie divi gadi, bet tas ir, domāju, laiks, kas ir skaitāms mēnešos. Vienlaicīgi ar jaunu sankciju ieviešanu, vienlaicīgi notiek process, kas saucās mēģinājumi šīs sankcijas apiet. Ja, un mēs zinām, kā bankas, mēs arī redzam, kad ir mēģinājumi jau līdz šim notikuši, kādā veidā tad to preču piegāde, kas šobrīd tiek aizliegta vai ir jau aizliegta ar Eiropas Savienības regulām, šobrīd notiek uz citām valstīm, kur šajās valstīs šīs preces tiek pārpakotas un tālāk jau tālāk nosūtītas uz Krieviju. Savā dziļākajā būtībā tas tiek uzskatīts par sankciju apiešanas pārkāpumu, par sankciju apiešanu, un līdz to pēc būtības pielīdzinās tādam pašam pārkāpumam kā paša sankciju apiešana. Un līdz ar to, strādājot pie šīs iekšējās kontrolas sistēmas, par ko mums veltīt visu šī dienu, kur daudz speciālistu padalīsies ar labāko pieredzi un padomiem, kādā veidā šo realizēt, ir jārēķinās ar to, ka jāfokusējas ne tikai uz pašu sankciju ievērošanu kā tādu, bet neaizmirst, ka nodrošināt, lai sankcijas arī netikt apietas, ir vienlīdz svarīgi uzdevumi, kuriem ir pievēršama, manuprāt, par šobrīd lielāka uzmanība nekā tiešiem darījumiem ar Krieviju un Baltkrieviju, ņemot vērā to, ka šo darījumu skaits samazinās. Tāpēc paldies, novēlu jums ļoti produktīvu dienu. Jums būs ļoti daudz kompetentu runātāju, kas padalīsies tiešām ar lielu skaitu vērtīgām idejām, priekšlikumiem, padomiem. Es ļoti, ļoti aicinātu dalīties ar savu pieredzi, ļoti aicinu uzdot jautājumus, jo šādi iespējams noteikti tik dota, jo tas ir vienīgais veids, kādā veidā mēs varam veicināt kopējo izpratni par šo sankciju režīmu un attiecīgi arī sasniegt labākos iespējamos rezultātus. Paldies un veiksmīgi jums dienu!
Paldies, Ulde. Ar apziņu par mērķi kopīgiem spēkiem ietekmēt Krievijas agresijas neprovocētā kara apkurēšana, turpinām mūsu semināru. Kopā šodien būs četri runātāji, kuri savās prezentācijās detaļās ar praktiskiem padomiem pastāstīs par to, kā tad īsti praksē uzņēmumiem izveidot efektīvus sankciju kontrolas mehānismus. Mani sauc Laima Lesiņa, esmu finanšu nozares asociācijas padomniece un aicinu jūs visu semināru laikā uzdot jautājumus, izmantojot Slido, tajā ievedam hashtag sankcijas un rakstam savu jautājumu, kuru lūgums uzdot katru runātāju prezentācijas laikā, lai konkrētiem runātājiem arī pastējiem jautājumu uzdot, kā arī droši varat rakstīt vienkārši komentārus tiešais lapā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras Facebook kontā. Ar lielu prieku arī piesaku pirmo runātāju, Deloitte riska konsultāciju nodaļas vecāko projektu vadītāju Gundagu Tamanu, kuru stāstīs par lielākajiem izaicinājumiem sankciju riska pārvaldības mehānismu izveidē un labāko praksi. Lūdzu, Gundagu. Neliela tehniska pauze. Pielabosim mikrofonu skaņu, lai visiem viss ir precīzi dzirdams. Ātrumā pastāstīšu par pārējiem šīs dienas runātājiem. Tātad pēc Gundagas mēs uzklausīsim Vitāliju Bogdānovu, kurš ir SEB bankas sankcija eksperts, certificēts gan naudas atmazgāšanas novēršanas prasību eksperts, gan arī sankciju kontrols eksperts. Viņš mums pastāstīs par sankciju risku novērtējumiem bankā un uzņēmumā. Pēc tam būs Edgara Pastara prezentācija par sankciju atbilstības programmu uzņēmumā par biezāk pieļautajām kļūdām un to, kā tās praksē ērt efektīvi novērst. Un noslēgumā Jānis Rozenbergs, Lursat korporatīvo klientu konsultants, mums pastāstīs par sankcionētu personu un organizāciju pārbaudu sankciju sarakstos, kā to ikdienā varam veikt efektīvāk. Vēlreiz atgādiņu, ja jums ir jautājumi prezentāciju laikā, lūdzam tos uzdot Slido, ievadot hashtag sankcijas, vai Facebook komentāru sadaļā. Atgriežamies pie Gundagas. Lūdzu. Tātad, jā. Es pārstāvu, jā, Deloitte Latvija, esmu risku konsultāciju nodaļas vecākā projektu vadītāja ar vairāk kā 10 gadu pieredzi AML un sankciju riska pārvaldības konsultācijās, ar pieredzi sankciju riska novērtējuma izvērtēšanā, politiku procedūru izstrādē, kā arī dažādu AML un sankciju apmācību izveidē un tam līdzīgos dažādā veida konsultāciju projektos. Mana tēma šodien tātad ir sankcijas, sankciju riska pārvaldības mehānisms, labākā prakse un izaicinājumi, lielākie izaicinājumi. Es sākšu ar nelielu ieskatu, kā tas sankcijas mūs ietekmē. Tātad, kāda ir sankcija ietekme uz uzņēmumu? Sankcija ievērošana ir viennozīmīgi obligāts nosacījums finanšu nozarei, kura ir ļoti pazīstama ar sankciju ievērošanu un visa procesa pareizi izveidi. Tātad sankciju procesu pazīstam bieži bankām, maksājumu iestādēm, apdrošināšanas sabiedrībām jau pēdējos 5 līdz 10 gadus. Savukārt nefinanšu nozares uzņēmumiem sankciju pārvaldības procesi mazāk pazīstams. Saskaņā ar Latvijas sankciju likumu, šī likuma otrais pants paredz, ka tātad sankcijas ir jāievēro visām personām, un tām ir pienākums ievērot likumā noteiktās gan starptautiskās, gan nacionālās sankcijas. Tātad papildus sankcijām un vietējo uzņēmumu pienākumam ievērot sankcijas, uzņēmumiem arī ir svarīgi ņemt vērā savu uzņēmumu un reputācijas un operacionālos aspektus. Uz ko sankcijas tātad var tikt pieņemtas? Tās var tikt pieņemtas attiecībā uz fiziskām personām, juridiskām personām,
valdības locekļiem, centrālajām bankām, komercbankām un noteiktām industrijām. Kā saprast sankcijas, kas jādara ar šīm sankcijām? Tātad uzņēmumam ir jāsaprot, ka uzņēmumam ir jāizveido tāds process, kas palīdzēs apturēt darījumus un palīdzēs neveikt darījumus un neuzsākt darījuma attiecības ar sankcionētām personām. Tātad sankciju nozīme tāda, ka ar sankcionētu personu nedrīkst uzsākt darījuma attiecības, nedrīkst turpināt veikt darījumus. Tālāk es turpināšu ar sankciju riska pārvaldības mehānismu un labāko praksi. Labākā prakse šajā gadījumā man prezentācija vairāk teiksim, attieksies uz lieliem uzņēmumiem. Tas būs saistošāk lieliem uzņēmumiem, kam ir liels skaits klientu sadarbības partneru, kas jāpārbauda pret šiem sankciju sarakstiem. Bet, nu, protams, arī mazākiem uzņēmumiem būs ko smelties idejas no manas prezentācijas. Tātad labākā prakste – sankciju riska pārvaldības atbilstības programma. Ko tad tā paredz ietvert? Ja? Pirmkārt, tā paredz ietvert procesa pārvaldību. Tas nozīmē, ka sankciju riska pārvaldības process ir aprakstīts politikās procedūrās, uzņēmumam ir tādas izstrādātas. Ir sadalītas lomas un atbildības, kas par ko ir atbildīgs, kurā posmā. Uzņēmums izveida sankciju riska novērtējumu. Arī ir paredzēts eskalācijas process tajā brīdī, kad sankciju sakritība ir atklāta. Uzņēmumā notiek apmācības, ir apmācības programma par sankciju ievērošanu, un kā arī sankciju aspekts tiek ņemts vērā jaunu klientu apstiprināšanas procesā. Tātad šī procesa pārvaldība ir tāds ietvars, kur, teiksim, dokumentācija ietver sankciju riska pārvaldību. Tālāk nākamais programmas aspekts pazīst savu klientu procesu. Arī ir nodefinēts, tātad uzņēmums paredz, kā tas izvērtēs klientu, sākot sadarbību un turpinot sadarbību, kā tiek veikta jauna klienta pieņemšana. Un šeit ir svarīgi saņemt no klientiem un sadarbības partneriem šo te pazīst savu klientu dokumentāciju, pilnvērtīgu dokumentāciju. Tālāk jau pati pārbaude pret sankcijām tiek nodefinēta uzņēmumā, diezgan pietiekami detalizēta, vai tie ir tieši klienta pārbaude vai maksājuma pārbaude, kas ir vairāk saistoši finanšu uzņēmumiem, preču pārbaude. Un, protams, pats datu pārvaldības process, kam un kad ir pieeja klienta pārbaudes pret sankcijām datiem sistēmās un sankciju sarakstu pārvaldību. Tālāk nākamais procesa elements ir sankciju sakritību, analīze un ziņošana. Arī tai jābūt noteiktai uzņēmumā un tas ietvērta procedūras par potenciālo sakritību analīzi, detalizētas procedūras, eskalācija un izņēmumi. Un pozitīvas sakritības apstiprināšanas gadījumā līdzekļu iesaldēšana un sadarbības pārtraukšana. Papildus tam labākās prakses gadījumā atbilstības programma ietver arī vadības informāciju, diezgan noteikti vadības informāciju, un tā ietver, piemēram, ikgadēju ziņojumus valdei par sankciju ievērošanu, auditācijas pierakstu uzglabāšanu par visa veida sakritību pārvaldīšanu, lēmumu pieņemšanu un tam līdzīgi. Un labā praksa arī paredz, ka ir uzņēmumā nodefinēta apmācības programma un tiek izveikta personāla izpildes pārvaldība, tiek tātad uzņēmums seko līdzi tam, ka darbinieki tiek apmācīti par sankciju ievērošanas izpratni un regulāri apmācīti.
Un lielākiem uzņēmumiem viennozīmīgi svarīgi arī būs novērtēšana un kontroļa efektivitātes uzlabošana. Tas ir process, kura ietvaros uzņēmums saņem neatkarīgu auditu atbalstu, ja nepieciešams neatkarīgu kontroļu novērtēšanu. Tā var būt arī iekšēja audita atbildība, regulāru pārbaudi atbilstīga vai jaunākajiem regulējumiem un izmaiņu pārvaldības organizēšana. Tātad, jā, šis ir tas ietvars, kas ir labākās prakses ietvars. Un tālāk jau mana prezentācija skars kaut kādus detalizētākus aspektus no katra šī te posma. Tā. Tātad, pārbaudē pret sankciju sarakstiem procesa galvenie elementi. Kas tie ir? Tātad paši sankciju saraksti, kādi saraksti, sankciju saraksti tiek izmantoti. Tālāk personas un darījumi, kādi dati tiek pārbaudīti pret sankciju sarakstiem. Nākamais, kā pārbaude pret sankciju sarakstiem tiek veikta. Un kā sankciju sakritība analīze tiek izveikta un pārvaldīta. Un tad, jā, šajā posmā tātad uzņēmums, kad izvēlas, kādi sankciju saraksti izmantoti. Uzņēmumam jāizvēlas, protams, tie saraksti atbilstoši tām jurisdikcijām, ar kurām uzņēmums sadarbojas. Un šeit ir nianse. Latvijas likums tātad paredz, ka personām jāievēro starptautiskās sankcijas, un likumā ir paredzēts ANO un Eiropas Savienības sankcijas, netiek minētas OPEC sankcijas. Daudz uzņēmumu varētu domāt, ka viņiem OPEC sankcijas nav saistošas. Bet nianse ir tāda, ka OPEC sankcijas ir saistošas Latvijas bankām un maksājuma iestādēm, un tas nozīmē, ka pat ja uzņēmums nebūs pārbaudījis sakritības klientu sadarbības partneru sakritības pret OPEC sankcijām, ja maksājums tiks veikts, piemēram, OPEC sankcionētāji personai, tad banka šādu darījumu apturēs, un tas radīs operacionālas problēmas vai, teiksim, līdzekļu aizturēšanu bankā uzņēmumam. Tā ka, nu, labākā praksa tomēr būtu arī jā, līdzekļi un resursu atļauj arī jau izveikt šo te pārbaudi jau uzņēmumu līmenī pret OFAC sankcijām. Nākamais uzņēmums tātad izvēlas atkarībā no tā lieluma, uzņēmuma lieluma, vai izmantot automatizētu sistēmu sankciju skrīnēšanai, vai to darīt manuāli. Protams, lieliem uzņēmumiem savā riska mazināšanai būtu nepieciešams izmantot automatizētas sistēmas, kas ir saslēgtas vai nu patiešu ar sarakstiem vai ar trešās puses pakalpojumu sniedzēju. Labākā praksa paredz, ka šie te sankciju saraksti, kas tiek ielādēti automatizētās sistēmās, tie tiek pārbaudīti programmatūras līmenī un manuāli, kad tie pareizi strādā. Nākamais labākā praksa paredz, ka šie te saraksti tiek ielādēti skrīnēšanas sistēmām operatīvi, tas ir 24 stundu laikā no sarakstu izmaiņām, un viennozīmīgi labākā praksa paredz, ka iekšēji uzņēmumā ir kontrolēta un ierobežota pieeja sankciju sarakstu izmaiņai sistēmā un arī jebkurām citām izmaiņām sistēmās saistībā ar sankciju pārvaldību. Un izmaiņu reģistrēšana notiek sistēmā, tātad redzams, kurš darbinieks ko ir veicis, kādā datumā un cikos, un tiek saglabāti auditācijas pieraksti. Auditācijas pieraksts nozīmē, nu, tātad, ka tāds un tāds saraksts tika ielādēts arī tajā un tajā datumā, un izmaiņas, teiksim, kaut kādas izmaiņas tiek piefiksētas. Tā ka,
ja nepieciešams pēc tam iet atpakaļ un skatīties vēsturiski, kas ir noticis, ja ir kaut kādas nepilnības notikušas, tad iespējams konstatēt, kāda kļūda notikusi, varbūt ielādējot sankciju sarakstu. Nākamais, kādi dati tiek pārbaudīti pret sankciju sarakstiem? Tātad tie ir klienti, klienta gadījumā visi biznesa virzieni, visi klienta dalībnieki, klienta patiesā labuma guvēji, klienta pārvaldes institūcija, locekļi un klienta pārstāvi. Pārbaudīt pret sankciju sarakstiem ir labākā praksa paredz pirms jauno attiecību uzsākšanas un pirms pirmā darījuma veikšanas. Arī labākā praksa un liela klientu skaita gadījumā paredzēt, ka pārbaude pret sankciju sarakstiem tiek izveikta, izmainoties klienta informācijai. Tātad nosaukumā adresēja jaunai paraksta tiesīgai personai. Protams, šis ir vienkārši lieliem uzņēmumiem, kas izmantos jau automatizētas sistēmas, kuras, teiksim, ik nakti pārbaudīs uzņēmumus pret sankciju sarakstiem. Ik nakti, nu, teiksim, bankās tas notiek ik nakti, bet labāk kā praksi attiecībā uz lieliem starptautiskajiem uzņēmumiem, runājot ar kolēģiem, es saprotu, ka Eiropā tā tipiski tas notiek vienreiz nedēļā, nu, ir arī labi divreiz mēnesī, teiksim, nu, ja resursi neatļauj, bet, nu, droši vien ne retāk lielu uzņēmumu ar lielu klientu un sadarbības partneru skaitu gadījumā. Pret sankciju sarakstiem tiek pārbaudīta arī klienta banka un piegādātāja sadarbības partneri aģenti. Līdzīgi, kā jau augstāk pārbaudes būtu jāveic pirms līguma parakstīšanas un būtu jāveic atkārtotas pārbaudes izmaiņu gadījumā. Tā, nākamais. Kā pārbaude pret sankciju sarakstiem tiek veikta? Uzņēmumam tātad iekšēji būtu jābūt izstrādātām politikām procedūram saskaņā ar nozari un labāko praksi, kas detalizēti aprakstītu, kā pārbaude pret sankciju sarakstiem tiek veikta. Uzņēmumam būtu jābūt sankciju riska novērtējumam, izveiktam un vismaz vienreiz gadā pārstrādātam, nu, teiksim, atjaunotam vienreiz gadā. Un uzņēmumam ir svarīgi noteikti pārbaudāmo patiesā labuma guvēja procentu, saskaņā ar biznesa riska profilu. Tas nozīmē, ka, nu, teiksim, saskaņā ar likumu vismaz 50% patiesā labuma guvējs būtu jāpārbauda pret sankciju sarakstiem, bet daudz starptautisku uzņēmumi, lai mazinātu savus riskus, izvēlas pārbaudīt arī mazāka procenta patiesā labuma guvējas, tādus kā 25% un vairāk. Tā. Kā potenciālās sankcijas sakritības tiek analizētas un pārvaldītas? Tā, es varu vienu minūtu pauzīt, paņašu. Jā, droši. Vēl viena neliela tehniska pauze, kā redz, šobrīd papildus jautājumu skatītājiem netiek uzdoti. Bet viennozīmīgi, kāda pāris būs no manis. Kā jau minēju, šodien papildus būs vēl trīs runātāji pēc Gundegas, kur uzklausīsim, tātad nosacības attiecībā uz to, kā uzņēmējiem realizēt, īstenot un praksē, piemērot savus iekšējos kontrols mehānismus sankciju pārbaudēt. Šis ir kopumā jau trešais seminārs par starptautisko sankciju tēmu. Un noteikti aicinu iepazīties arī ar pirmajiem diviem, kur pirmajā stāstījām par starptautiskajām sankcijām par Krieviju un Baltkrieviju vispārīgi.
stāstu par to, kādas ir noteiktās sankcijas, ko tās paredz, kādas jomas skar, kāda ir mērķi, kāda ir normatīvie akti, kuros skatīties. Savukārt otrajā daļā stāstījām par specifiskajām sankcijām, kas ir tieši preču importa-eksporta jomā. Visi šo prezentāciju ieraksti, kā arī pašas prezentācijas no runātājiem ir pieejamas gan tirsniecības rūpniecības kameras mājaslapā, gan arī Finanšu nozares asociācijas mājaslapā. Līdz ar to noklausoties šo semināru, aicinu iepazīties arī ar iepriekšējiem, ja to jau neesat izdarījuši. Un tagad atgriežamies atpakaļ pie Gundegas. Lūdzu! Tā, jā, Gundega ir atgūst balsi. Tā, nu jā, tā tad turpinām par labāko praksi, par to, kā potenciālās sankcijas akritības tiek analizētas un pārvaldītas. Procesos būtu jābūt noteiktam sākotnējā sakritības analīze, un svarīgi ir, lai šī te pirmās pakāpes pārbaude būtu daļēji centralizēta, lai atšķirotu viltus pozitīvās sakritības. Tā, es atvainojos atkal balsi. Mirkli. Balss zūd. Jā, viennozīmīgi, kad esam tehniskas lietas, kad pandēmija mums viss ir skārus, kā rezultātā ir arī balss atkārtot jāpieradīt pie garākām uzrunām. Bet redzu, ka Gundega varēs turpināt. Tā labi, es laikam ātrāk iešvāru gadījumā, ja balss atkal pazud. Bet jā, tā tad sākotnējā sakritības analīze. Šeit svarīgi ir, ka ir noteikti laika limiti sakritību pārbaudēji, ka nav nekāda vai ir ierobežota prioritizācija sakritību izskatīšanā, ka ir kvalificēts apmācīts personāls analīzei, izstrādāts lēmumu pieņemšanas plāns, ja gadījumā ir pozitīva sakritība, ka ir noteikti kvalitātes kontrole vai nu visām vai tikai sakritību izlasēji, ka ir sistēmiskas kontroles, lai izvairītos no darījuma izveikšanas pirms sakritības analīze ir pabeigta, un ka atkal tiek saglabāti auditācijas pieraksti un izmaiņas tiek reģistrētas sistēmā un ir kontrolēta un ierobežota pieeja izmaiņu veikšanai. Nākamais sankcijas sakritība pārvaldība. Šeit svarīgi ir nodefinēts eskalācijas process, ka ir otrā un trešā līmeņa pārbaude potenciālām sankcijas sakritībām, lai nodrošinātu četru acu principu. Tas pats kvalificēts apmācīts personāls un izstrādāts lēmumu pieņemšanas plāns. Un līdzīgi kā iepriekš arī kvalitātes kontrole par visām pozitīvo sakritību analīzē. Tālāk eskalācija. Iekšēja uzņēmumā un ziņošana, ka ir nodefinēts svarīgs iekšējās ziņošanas process, ka tiek regulāri sniegt iekšējā atskaita vadībai un statistika par potenciālām sakritībām, viltus pozitīvām, sakritībām pa biznesa līnijām un pa pozitīvām sakritībām. Jā. Un, ka ir skaidri nodefinēts ārējā ziņošanas procesa regulatoriem, ja ir konstatēta pozitīva sakricība. Un svarīgi ir, ka līdzekļu pārvaldība ir sasaistīta ar šo te sakritību analīzes procesu, lai nerodas gadījumi, kad ka analīze vēl ir procesā, bet līdzekļi jau ir ienākuši vai aizskaitīti sankcionētai personai. Un šeit jūs redziet uz ekrāna galvenos aspektus, kas ir svarīgi šajā pārvaldības procesā, lai tie būtu iestrādāti. Tālāk
Nu, katrs, kurš sekoja šai prezentācijai par labāko praksi, droši vien ņēma vērā un pie sevis varbūt nodomāja. Tātad šis manā uzņēmumā ir, šis nav, šis ir pārāk sarežģīti, pārāk resursi ietilpīgi, pārāk dārgi un tamlīdzīgi. Tā ka jā, viennozīmīgi šī labākā praksa attiec vairāk uz lielajiem uzņēmumiem un uzņēmumiem ar lielu skaitu klientu un sadarbības partneru. Strādājot ar industriju, ar nozari, es esmu nonākusi pie secinājumiem par sekojošiem lielākiem izaicinājumiem, kas ir visbiežāk sastopami mūsu tirgu uzņēmumiem. Tātad lielākie izaicinājumi ir tādi, kādas sankciju sarakstus tad izmantot vai tad pārbaudīt, skrīnēt pret OFAC sarakstiem vai ne. Kā jau es minēju, tad likums to neparedz, bet maksājuma iestādes un bankas visdrīzāk varētu prasīt, ka uzņēmums to dara. Tas to visdrīzāk mans kolēģis no Sebankas vēlāk pieminēs un pastāstīs, kā ta banka uz šos te skatās. Nākamais lielākais izaicinājums, ko es runājot ar daudziem uzņēmumiem pēdējos mēnešos, saprotu, ir tas, ka pat ja banka gribētu, nu, teiksim, paņemt kaut kādu automatizētu rīku un sākt pārbaudīt pret sankciju sarakstiem visu savu sadarbības partnerus un klientus, viņi nonāk pie secinājuma, ka viņiem ir milzīgas datu nepilnības, ka nemaz nav savākt šie te dati par sadarbības partneriem, par uzņēmumiem, nu, tādā līmenī, kā tur visas parakstiesīgās personas, tur, nu, dati principā ir nepilnīgi. Un tas varētu būt uzņēmumiem ļoti resursi ietilpīgi šos te datus tagad iegūt, un, protams, arī jautājums, vai visi sadarbības partneri un klienti, cik viņi būtu atsaucīgi. Bet katrā gadījumā labākā praksa būtu, ka, nu, tālāk veidojot attiecības, ir uzņēmumam pazīst savu klientu vai sadarbības partneri anketa, ar kuras palīdzību uzņēmums tad saņem šo te informāciju, kur pēc tam ir iespējams pārbaudīt pret sankciju sarakstiem. Tāda kā detalizēti parakstiesīgās personas patiesā labuma guvēji, pārstāvi un tamlīdzīgi. Nākamais pārbaudes pret sankciju sarakstiem biežuma nodefinēšana. Tātad ne katrs var pārbaudīt savus klientus, partneres pret sankciju sarakstiem ik nedēļu. Un tad ir svarīgi, balstoties uz risku novērtējumu, saprast, nu, kuri būtu tie klienti, kuri varbūt būtu biežāk jāskrīnē, kuri mazāk bieži vai kaut kā savādāk saprast šos te riskus un noteikt biežumu, cik bieži vai automātiski vai manuāli pārbaudīt pret sankciju sarakstiem. Nākamais ir pietiekami sarežģīti attiecībā uz starptautiskiem klientiem vai sadarbības partneriem iegūt datu izmaiņas par datiem, jo tās, nu, ne katrs sadarbības partneris uzreiz par tām informēs, un tātad tas ir pietiekami sarežģīti. Nākamais, jā, uzņēmumam tātad vajadzētu pārbaudīt 50% patiesā labuma guvēju. Bet, kā jau es teicu, daudzi uzņēmumi izvēlas mazināt savus riskus un pārbaudīt pret sankcijām arī mazāka procenta patiesā labuma guvējus. Tādus kā no 25% uz augšu vai no 10% un augstāk. Tas arī ir izaicinājums uzņēmumā iekšēji šo izlemt. Nākamais saraksta nodrošinātā izvēle, automatizēts vai manuāls process, nu, droši vien tas ir atkarīgs no resursiem un finanšu līdzekļiem. Uzņēmumi netik labi saprot, ka sankciju sakritība analīzei ir
ir vēlams tiešām četru acu princips, tas nozīmē, ka ir jāatlicina šie te kvalificēti cilvēki, kuri ir jāapmāca, un ka par pozitīvu sakritību nelem tikai viens cilvēks, bet ir iesaistīti vairāki cilvēki un tiek nodrošināta kvalitātes kontrola. Un labākā prakse paredz, nu, tātad, ka ir tiek saglabāti auditācijas pieraksti un citi sakritību analīzi apstiprinoši dokumenti. Bet atkal tas prasa resursus, tā ka tas viennozīmīgi būs izaicinājums mazākiem uzņēmumiem Latvijā. Vai ir citi lielākie izaicinājumi? Varbūt es varu dzirdēt no skatītājiem, bet jā, tie ir droši vien tie, kas ir nonākuši mūsu redzeslokā pēdējos mēnešos. Līdz ar to es noslēgšu savu prezentāciju, vai ir kādi jautājumi? Liels paldies, Gunte, par izturību. Šobrīd ir uzdots viens jautājums, bet to pietaupīšu kādam no nākamajiem runātājiem. Virzīsimies priekšu, tiešām liels paldies par izturību un par vērtīgu sniegto informāciju, kā tad pareizi veidot uzņēmumu iekšējās kontrolas sistēmas. Kā no nākamo runātāju vēlos pieteikt SEB banka sankciju ekspertu, naudasapmazgāšanas novēršanas speciālistu, sankciju ekspertu un Finanšu nozares asociācijas sankciju darba grupas pārstāvu Vitāliju Bogdānam, kurš pastāstīs par sankciju risku novērtējumiem bankā un uzņēmumā. Lūdzu, Vitāliju. Labdien, dāmie klausītāji kolēģi. Es ceru, ka jūs mani redzat, dzirdat. Jā, mazliet par mani, tātad, kā Laima pateica, esmu finanšu nozares pārstāvis, vairāk nekā 15 gadus jau strādāju banku sektorā, un vairāk nekā 7 gadi jau esmu AML un sankciju lietās. Un šodienas diskusijas mērķis ir tāds sankciju risku novērtējumu banka un uzņēmumā, un tad runāsim par uzņēmumu iekšējā kontroles sistēmas izveidi. Un tad mērķis vēlreiz tad cenšamies noskaidrot, kas tad ir tā iekšējā kontroles sistēma un riska novērtējums, kāpēc bankam Latvijā ir dažāda riska apetīte dažreiz, un kā uzņēmums var pasargāties no sankciju riska. Sankciju riska novērtējumi. Novērtēt, izprast un pārvaldīt savai darbībai vai klientiem piemietošus sankciju riskus. Es uzreiz gribu minēt Finanšu un kapitāla tirgus komisijas ieteikumus numurs 169, kas ir rokas grāmata. Kaut arī varbūt tā nav saistoša uzņēmumiem, kuri nav FKTK pāraudzības subjekti, tomēr tas ir, es teiktu, ļoti labs dokuments, kurš tapis arī ar aktīvu finanšu nozares asociācijas, tā skaitā arī sankciju darba grupas iesaisti. Palielam šis dokuments ir obligāts iepazīšanai jomas profesionāļiem, gan AML, gan sankcijās. Tā kā lūdzu, jūs varat to iegooglēt un noteikti iepazīties. Par sankciju riska novērtējumu kā tādu. Tātad sankciju riska novērtējums ir iekšējās kontroles sistēmas stūrakmens. Un attiecīgi pirms veidot un būvēt organizācijas kontroles ir jāsaprot, kādi ir tie piemērojami riski, kādas ir esošas kontroles, jeb stipras, jeb uzņēmuma stipras un vajas puses, vietas, un tad novērtēt, vai tas kontroles ir adekvātas piemērojamam riskam. Pie tam jāvērtē parasti ir tas saucamais atlikušais risks. Tas ir tas risks, kurš pastāv arī piemērojot noteikta veida kontroles. Sankciju riska novērtējums tomēr viņš ir atšķirīgs no AML riska novērtējuma, bet tik un tā
sankciju riska novērtējumam piemīt līdzīgas obligātas sastāvdaļas. Jūs arī ekrāna varat redzēt, un arī FKTK ieteikumos tur noteikti par to ir minēts. Tā kā, tas noteikti ir klientu risks, kas jāvērtē, geogrāfijas risks, piegādes kanālu risks, produktu un pakalpojumu risks. Un tad papildus, ka pēdējā laika tāda moderna prakse nu, teiksim, bankas, un es zinu, ka arī daži varbūt nu, starp uzņēmumu vidu ir populāra arī vērtēšana tā saucamā tehnoloģijas un nu, tehnoloģijas riski, kas ir faktiski tie izmantojami rīki un sistēmas, ko uzņēmums izmanto, cik labi tie ir kalibrēti, un tad attiecīgi darbinieki, cik labi darbinieki ir apmācīti un kompetenti riska menedžēšanā. Un tad, attiecīgi, ejot tālāk par sankciju riska apetīti, tad riska novērtējums pats par sevi ir pamats riska apetītes definēšanai. Un, protams, neapšaubami katrai bankai un katram uzņēmumam riska apetīte viņa var nedaudz atšķirties. Bet viss ir atkarīgs no uzņēmuma resursiem, kontrolēm, iespējām, varbūt dažreiz arī reputācijas, kā arī, protams, no piedāvāto produktu klāsta, geogrāfijas, klientu loka un tā tālāk. Bet kas visiem varētu būt līdzīgs, nu, vismaz bankām, ir, protams, nulles tolerance sankciju pārkāpumiem. Tas nozīmē praksē arī tādu darījumu vai klientu, ja mēs runājam par bankam, pieņemsim neapkalpošana, kur pastāv vai piemīt ievērojama sankciju riska ekspozīcija vai ir pieejama tāda stipri negatīva informācija arī publiskajos avotos, ko bankas nevar ignorēt. Un arī par no-go valstīm, kā piemērs, tas ir ar kurām valstīm nedrīkst vai nevajadzētu, vai jūs negribētu sadarboties, tas ir atkal attiecīgi, jūs to varat saprast pēc riska novērtējuma. Un, protams, tas, pieņemsim, valstis gan katrai bankai vai uzņēmumam, tas saraksts var būt savs. Protams, dažviet līdzīgs, dažviet varbūt, ka nē, bet kopumā secinājums ir diezgan vienkāršs. Jo vairāk uzņēmuma resursu ir ieguldīts iekšē kontrolas sistēmā, IKS-ā, jo vairāk investēts tehnoloģijas un ieguldīts darbinieku apmācībās, jo vairāk tad attiecīgi tas uzņēmums var vai banka var un spējīga potenciāli uzņemties risku un strādāt tā saucamajā pelēkajā zonā, jeb, nu, angliski grey zone, jeb darījumos, kur it kā tiešā veidā, pieņemsim, tie sankciju pārkapumi nav konstatējami, bet pastāv ļoti liels sankciju risks un īstenībā tā kā neskaidrība par to, vai tiešām tur nav sankciju pārkāpuma. Varbūt tomēr tas tā kā kaut kur uz robežas. Ejot tālāk, tātad sankciju riska novērtējums palīdz noteikt sankciju riska apetīti caur sankciju politiku, iekšējo kontrolas sistēmu. Bet tālāk sankciju riska novērtējums darbojas un kalpo arī kā neatņemama IKS, iekšējās kontrolas sistēmas sastāvdaļa. Un tātad kopumā ekrānā jūs redzat tipiskākus IKS elementus sankciju riska pārvaldīšanai. Tātad pirmais skaidri definētas lomas un atbildības vai tā saucamais stone from the top, management commitment, tur viņu var saukt dažādi. Bet pēc būtības tas ir arī augstākās vadības iesaistē IKS veidošanā, uzturēšanā, proti tas nozīmē vadības pienākums rūpēties, lai IKS būtu atbilstoši
finansēts, būtu pietiekami resursi, attiecīgi darbinieki būtu tālāk jau apmācīti, tie paši lomas būtu skaidri definētas un tā tālāk. Riska apetīte, tas ir, respektīvi, kas ir tas, ko uzņēmums vai banka varētu atļauties no riska viedokļa. Un tālāk aktuāls sankciju riska novērtējums, lai attiecīgi būtu atspoguļoti tieši aktuālie riski, aktuālie sankciju riski uz doto brīdi. Resursi un apmācības, šeit ir skaidrs, es minēju, lai attiecīgi darbinieki būtu kompetenti, lai izmantojami rīki būtu atbilstoša veidā kalibrēti un arī izmantoti atbilstoša veidā. KYC process, jeb zini savu klientu process, arī klientu skorēšana, par to nedaudz sīkāk arī runās Edgars, nākamais lektors, bet arī mazliet ieskicēšu. Šeit ir tā, ka jo vairāk mēs zinām par saviem klientiem un savu klientu klientiem, jeb KYCC, Know Your Customers Customers, jo labāk. Turklāt ne visi klienti ir vienādi no riska viedokļa un, protams, daudz vieglāk menedžēt riskus, sortējot klientus pa pakāpēm, proti veltīt vairāk resursus, gudrāk ir tiem riskantākiem klientiem. Un tad, kas vēl, tad darījumu pārbaude, par to runāja arī Gundega, tad bankās tas ir maksājumu klientu skrīnings, uzņēmuma gadījumā tas ir katra jaunā partnere, pārbaudē pret sankcijām, varbūt arī esoša, tas ir obligāti, ja arī esoša partnere pārbaudē, un arī pārbaudē pirms katra jaunā darījuma, pievēršot uzmanību, protams, arī precei, ražotājiem, varbūt piegādātājiem, proti ne tikai darījuma partneriem, bet arī trešajām pusēm. Un tad IKS novērtējums, tas ir skats no malas, bankam tas ir obligāts, līdz ar to, jā, šeit es to ieliku. Un tad iekšē un arī ziņošana, šeit ir tā, ka jāmodelē tas worst case scenario, kad tiešām, pieņemsim, ir atklāta potenciāla sankciju neatbilstība, Un tad jums jāsaprot, kā tālāk rīkoties. Ejam tālāk. Jā, uzreiz varētu būt jums jautājumi, kāpēc šeit ir pēkšņi minēts ASV un OFAC, bet es tiešām gribēju mazliet ieskicēt par ASV sankcijām, jo... Jā, teiksim, ASV OFAC sankcijas de facto ir saistošas finanšu sektorā, un es domāju, ka lielākoties visi no klausītājiem vismaz dzirdējuši par to, kas ir ASV OFAC sankcijas un vispār par ASV OFAC sankcijām, bet es domāju, ka ne visi ir lietas kursā, ka ASV OFAC'am ir tāds principu apkopojums, kurš saucās angliski Framework for OFAC Compliance Commitments. Attiecīgi, ja gribat veikt biznesu ar ASV un Rietumu Eiropu, tad jums noteikti jāsaprot, kas tas ir, kas ir OFAC un kā OFAC skatās uz lietām, uz sankciju lietām. Un kā OFAC skatās, ir tieši atspoguļots tā kā minētajos principos šajos te OFAC compliance commitments. Bet šis ir arī noderīgs zināšanai ikvienam, principā, ne tikai jomas profesionāliem, jo jomas profesionāliem tas ir obligāti zināšanai, bet ir tā, ka pirmkārt ASV ir tā valsts, kura uzliek tomēr trendus sankciju jomā, otrakārt tas tiešām ir tas viskodolīgākais un tāpēc arī, manuprāt, labākais sankciju IKS pamatlietu apkopojums. Tātad vēlreiz obligāts iepazīšanai. Un skaidrs, ka šeit ir minēts SCP, Sanctions Compliance Program, kas ir IKS. Tātad katram uzņēmumam būs stipri atšķirīga savā apmērā, sarežģītībā un tā kā atkarīgā no produktiem, geogrāfijas, sadarbības partneriem.
Bet šeit var redzēt, ka OFAC norādā, ka jābūt tik un tā vismaz tiem pieciem elementiem. Jā, tas management commitments, ko es pateicu, atkal risk assessment, iekšējās kontroles, testēšanā un pārbaude un tāda apmācības. Un kas vēl ir ļoti tātad svarīgi, ka tas OFAC framework for OFAC compliance commitments ir labs ar to, ka tas ir uztaisīts plašai auditorijai. Tas nav tikai finanšu iestādēm, bankām un tā tālāk. Tas ir attiecīgi tieši biznesam. Un šeit ir arī es iekopēju copy-paste no tā compliance commitmentā, ka šeit OFAC stingri encourages, rekomendē visām organizācijām, kas ir subjekti, kas ir ASV jurisdikcijas subjekti, tā kā iepazīties un ievērot un izveidot iekšējās kontrolas sistēmas attiecīgi uz sankciju ievērošanu. Nav saistošs Eiropas Savienība, kā jau zināms, bet šis framework bieži izmantots arī kā paraugu prakse arī bankās. Un tad, pat cik es jau saku mazliet runāt par ASV OFAC sankcijām, tad tīri, lai atgādināt, cik plaši ir ASV sankciju juridiska ietekme un kāpēc svarīgi šo atcerēties, veidojot savu iekšējā kontrolas sistēmu un riska novērtējumu. Tātad šeit uz ekrāna ir attiecīgie minēts, cik gara ir tā ASV juridiskā roka. Bet patiesībā, protams, tā ir vēl garāka, ja mēs ņemsim vērā sekundāro sankciju aspektu, ja sankcijas par to, ka jūs veicat sadarbību ar sankcionētiem subjektiem, tad jūs riskējat ar to, ka paši varētu tikt iekļauti ASV OFAC sankcijas ar visām, kas saka, sekām. Un šeit ir svarīgi arī saprast, ka ASV OFAC sankciju jurisdikcija ir spēka tad, kad kaut nejauši, ja darījuma būs iesaistīta ASV persona, vai, pieņemsim, skaidrs, ka tā būs saistoša, kad ir dolāru maksājums. Un tātad tiešā saikne ar ASV nozīmē to, ka ASV sankcijas ir obligātas izpildīšanai darījuma vai darījumā ar ASV personu. Un netiešā saikne nozīmē, ka pastāv piedziņu sodu, sekundāru sankciju un tad tiesvedību riski no ASV puses. Un tad sankciju riska pārvaldīšana un tie mazinošie faktori. Tātad esmu kā bankas pārstāvis, tātad es runāšu vairāk banku vārdā. Tātad bankas, protams, aicina savus klientus pašiem veikt riska novērtējumu savam biznesa modelim gadījumā, ja noteikti gadījumā klients darbojas sankciju riskiem pakļautu nozarē. Un bankas aicina, protams, kritiski vērtēt savus sadarbības partnerus, it īpaši, ja tie ir no valstīm, kuram piemīt paaugstināti sankciju riski, sektorālās sankcijas un citi plaša veida ierobežojumi. Un bankas ļoti uzmanīgi skatīsies uz sankciju apiešanas mēģinājumu, kā minēja Uldis savā uzrunā, un tad attiecīgi tai skaitā uz darījumiem, kas veikti izmantojot trešās personas starpniecību. Un mazs atgādinājums, ka ja uzņēmums ir noslēgts līgums ar sankcijām pakļautu uzņēmumu, tad aicinām klientu sazināties ar banku pirms veikt jebkādus soļus un turpināt jebkādus darījumus. Vairāk mazliet par partneriem un zini savu klientu un zini savu klienta klientu. Tātad visos gadījumos pārbaudiet savu sadarbības partneri un saistītās puses, aģentus, starpniekus pret sankciju sarakstiem, iespēju robežas noskaidrojot faktiskus īpašniekus. Skaidrs, ka tas nav viegli un dažreiz nav iespējams, tāpēc arī iespēju robežās. Arī valdes locekļus, akcionārus, pārstāvjus, tad visus, ko attiecīgi var pārbaudīt pret sankcijām, ir jāpārbauda.
Un izpētiet savu partneri, savu sadarbības partneri, noskaidrojiet viņa biznesu un saikni ar darījumu, vai viss šķiet loģisks. Attiecīgi tas arī attiecās uz aģentiem, starpniekiem un visam saistītām pusēm. Un noskaidrojiet savā sadarbības partnerā izcelsmes valstis, piegādes ķēdes, kā arī, protams, izeju materiālus, saražotos produkcijas vai sniegto pakalpojumu gala lietotājus, no kurām valstīm tie ir un tā tālāk. Un arī obligāti jāpārliecinās, ka partneris vai viņa partneris viņam nav saiknes ar kādu no sankcijām pakļautām valstīm vai citām, teiksim, augstriskā valstīm, un tad attiecīgi jāveic papildu soļi, nu, teiksim, atbilstoši, ja jums ir sava iekšē kontrola sistēma, tad var veikt papildus izpētes, var piemērot papildus izpētes šim te klientam. Un, protams, kas ir arī svarīgi novērtēt, vai sadarbības partnera biznesa nozare nav saistīta ar strateģiskām un augstariskām nozarēm. Teiksim, iepriekš te varbūt varēja minēt klasiski nafta, dabasgāze, divajādā lietojuma preces, militāras preces. Divajādā lietojuma preces, tas ir tās preces, kuras var izmantot gan civilajā, gan militārajā nolūkā. Bet ņemot vērā sankcijas pret Krieviju un Baltkrieviju un to potenciālo apiešanu, tad, protams, tagad tas riskantas nozares, viņi stipri plašākas. Ejot tālāk, mazliet ieskicēšu par tirdzniecības atbilstības kontroles jēdzienu. Tā kontrole faktiski ir obligāta uzņēmumiem, kas tirgo, pārvada vai savādāk iesaistīti sensitīvu preču aprītē, piemēram, tie paši. Tas pašas divjādā lietojuma preces. Un ir arī Eiropas komisijas rekomendācija on internal compliance programs for controls on research involving dual use items. Man liekas, tā bija regula 821, 2021, jūs varat iegooglēt, iepazīties. Taču pat, ja uzjums, teiksim, apzināti neveic nekādus darījumus sensitīvu preču jomā, šādas te tirdzniecības atbilstības kontroles esamība var dot ļoti labu drošības sajūtu un stipri paaugstināt komforta līmeni attiecības ar banku. Un šeit uz ekrāna jūs varat attiecīgi redzēt, kas tas ir, un tātad attiecīgi kādai jābūt pieejamai informācijai un dokumentācijai pēc pieprasījuma. Es domāju, ka šie slaidi būs tālāk pieejami, tāpēc, kas varat, protams, printscreen uztaisīt un iepazīties, bet es tad iešu tālāk. Un pēdējais, droši vien, slaids no manas puses ir tie palīgi materiāli un rīki sankciju riska mazināšanai. Šo var izmantot arī starp citur, veidojot tā saucamo varbūt skorēšanu, kaut vai atbilstoši geogrāfiskam riska līmenim. Piemēram, šeit var izmantojot tos rīkus, sortēt klientus kā partneri no Latvijas, partneri, pieņemsim, no Baltijas, partneri no Eiropas Savienības, tātad partneri attiecīgi ārpus Eiropas Savienības, partneri no augstriska valstīm. Partneri no augstriska valstīm no sankciju viedokļa ar kaut kādu spēku esošu embargo, sektorālo sankciju režimu un tā tālāk. Un attiecīgi tātad partneriem no Latvijas jāpiemēro viszemāko varbūt padzināto kaut kādu izpētes līmeni, un tad attiecīgi partneriem no augstriska valstīm no sankciju viedokļa, tātad attiecīgi jāpievērš vairāk uzmanības, bet tas ir, protams, atkarīgs no katra uzņēmuma spējām un attiecīgi riska novērtējuma. Un tā, laikam tas ir viss no manas puses. Paldies, varbūt ir kādi jautājumi. Liels paldies, Vitāli. Uzdošu vienu jautājumu, kur principā jau atbildēja savas prezentācijas ietvaros, bet varbūt ir vēl kādi papildus padomi.
Proti, no uzņēmēja puses tiek jautāts, kā ar sadarbību ar trešo valstu partneriem, piemēram, teorētiski sankciju regulējums vienkārši atbilstoši, piemēram, viņu nacionālajiem regulējumam nebūtu saistoši, un arī klienti vai pazīst savu klientu, klienta izpētes gaitā tiek tad secināts, nu, ka partneris sankciju kontroli neveic. Kas tad būtu tas, ko sagaidītu jūs kā banka? No jā, tas ir liels izaicinājums pēdējā laikā, un tiešām trends no ASV OFAC puses. Mēs sagaidām to, ka, protams, neskatoties uz to, ka varbūt partneriem nav saistošas, viņiem ir tās pašas ASV OFAC sankcijas, bet ja darījums ir caur Eiropas Savienību un caur Eiropas Savienības banku, caur Latvijas banku, tad skaidrs, ka mēs uz to skatīsimies un noteikti nevēlamies iesaistīties tajā darījumā. Kā to pārvaldīt, kā to atklāt, es jau minēju. Teiksim, jo vairāk informācijas jums ir pieejamas, jo labāk cenšaties pārbaudīt, izmantojot atklāto informāciju, kas ir pieejama kaut vai medijos, Google, izmantojot tos rīkus, kas bija ekranā, varbūt jums ir kaut kas papildus. Noteikti analizēt, jūs varat analizēt, domājot loģiski, pieņemsim, vai jūsu partnerim tas bizness, ar ko viņš strādā un ko viņš tā kā piedāvā, vai tas viņam ir loģisks. Un, nu jā, es domāju, tā kopumā tas ir tāds tā kā kontrols, kas palīdzēs novērst tās riskus. Tos riskus. Paldies, Vitāli. Un veiksim darbu. Kā nākamais runātāji piesaku savu kolēģi, Finanšu nozares asociācijas juridisko padomnieku, arī certificētu naudas apmazgāšanas novēršanas ekspertu un Zvērnāta advokātu biroju Kobalta Zvērnāto advokātu Edgaru Pastāju, kurš pastāstīs par sankciju atbilstības programmām uzņēmumā, par to, kādas kļūdas tiek pieļautas un kā tās novērst ikdienā. Lūdzu, Edgaru. Labdien. Jau pēc divām ļoti interesantām prezentācijām centīšos palikt tikpat interesants un skatīties uz daudz praktiskiem aspektiem, jo ikdienā sanāk saskarties ar ne tikai ar finanšu nozares jautājumu, bet arī klientiem, kuri mēģina apzināt savus sankciju riskus savā uzņēmumā un rast labākos risinājumus. Tā skaitā rēdu, cik daudz kļūdu viņi arī pieļauj un negribētos, ka jūs tādas pieļaujat, tāpēc dalīšos dažiem saviem novērojumiem šajā jomā. Sankciju tēmā manuprāt, esmu jau kādus 5 gadus, bet nu, tik detalizēti laikam kā šobrīd un tik ikdienišķi laikam kā tas ir šis, protams, pēdējais pusgads, ka tik intensīva darbība, kā gandrīz lielākā daļa no mums, kas šajā jomā strādā. Tā vairs nav teorija, bet tas ir kaut kas tepat blakus. Varbūt sākšu pirmā slaida ar pavisam tādu īsu vēl basic atkārtošanu, pirms mēs ejam pie uzņēmuma iekšējām lietām un to, kā būtu pareizi lietām jāskatās. Atceramies, ka sankciju atbilstības programma, līdzīgi kā OFAC to sauc arī Sanctions Compliance programma, ka tā nav tikai iekšējā procedūra, ko jūs nopraksiet no kāda draudzīga jurista vai juristu biroja, kas viņi būs jums izstrādājis. Procedūra nav šajā gadījumā tomēr jāstāst daudz plašāku pasākumu un arī domāšanas kopumu, nevis tikai kaut kas standardizēts templates, kuru var izmantot. Un, protams, sankciju atbilstība nav tikai sankciju sarakstu pārbaude, atkārtošas laikam jau 10. Reizi, bet katrā seminārā šis jautājums jau projām tiek uzdots, tā nav sankciju atbilstība nav tikai sankciju sarakstu pārbaude, ir jāvērtē arī dažādi citi aspekti, gan jāskatās uz personu netiešo kontroli, slēpto kontroli, precēm, dažāda veida labumu, ko sankcionētā persona varētu gūt, pat ja arī viņi nav jūsu klients no darījuma, kurā jūs iesaistīt. Tādēļ jādomā, kā šādu skaitu pēc iespējas minimizēt, lai jums pēc iespējas varētu aprobežoties ar sankciju pārbaudi un saprast, kur ir tie augsta riska gadījumi, kad jums būs jānodarbina gan savas rokas, gan galva un jāterē laiks papildus. Tādēļ sankciju atbilstība jānodrošina metodoloģiski pareizi, par to jau runāju vairāk kolēģi un es šodien vēl papildus to akcentēšu. Arī šodien mēs vairāk runāt arī pieminēju, kuras sankcijas tad būtu jāievēro. Es ieteiktu nesākt ar likumu. Saprast pēc būtības, kāda ir jūsu faktiskie riski. Varbūt jums, piemēram, ir darbība vai filiāla Lietuvā, Igaunijā. Lai arī šīm valstīm nav sava atsevišķa sankciju programma, bet tomēr kādas atsevišķās reizēs zināmi sankciju papildu noteikumi tiek izdoti. Varbūt jums ir sadarbības partneri
no apvienotās karalistes, vai pat jums pat ir kāda saikne ar šo valsti. Tad arī varbūt apvienotās karalistes sankcijas jums būs jāievēro nevis tāpēc, ka Latvijas likums to saka, bet tāpēc, ka jums ir saikne ar šo valsti. Tāpat var veidoties situācija, kad jums ir jūsu valdē, piemēram, ir ASV pilsonis Latvijas uzņēmumam, un lai no tā automāts nenozīmē, ka jūsu uzņēmums ir pakļauts ASV sankciju režīmam, šim ASV pilsonim tā varētu būt problēma, ja jūsu uzņēmums pēkšņi pieņems lēmumus, kas ir pretrunā ar ASV sankciju režīmu. Tā kā tie riski ir jānovērtē. Bet, protams, pēc likuma obligātās ir Eiropas Savienības sankcijas un ANO sankcijas, tāpat kā Latvijas nacionālās. ASV sankcijas ir tāds ārkārtīgi samudžināti sapīts jautājums, kur taisnība ir gandrīz visiem, kas viņam kaut ko saka. Bet tāda formāla juridiskā pieeja, kas nav tik vienkārši nemaz arī izsacināma no likuma, bet tas mērķis likumdevēja bijis tāds, ka ASV sankcijas Latvijā ir pieejami obligātas daļēji arī nefinanšu sektoram, bet ļoti ierobežotā jomā, kā publiskie iepirkumi, civil procesā naudas piedziņa. Pārējais tā ir jau finanšu sektora lieta. Savukārt, nu, protams, tā jau nevar pateikt, ja jums ir līgums, tā ka kaut ko vajadzētu arī samaksāt, un samaksāt jūs varēsiet tikai caur banku. Savukārt, tajos gadījumos, kad jūs izmantosiet metodi ne caur banku veikt samaksu par šādu ASV sankcijām pret un esošu darījumu, ņemot vērā darījuma nozīmīgu, var gadīties, ka jūs pats tiekat sankcionēts. Un ar jums kāds cits neviens arī negribēja sadarboties. Tāpēc ASV sankciju ievērošanas teiktu, es to nevar, diemžēl nesauktu par izvēli, es to sauktu par piespiestu lietu, un tā jums ir jāievēro faktiski tā kā tāpat gan arī kā Eiropas Savienības sankcijas, ar to niansi, ka par viņu neievērošanu Latvijā sots jums, ja vien neesat finanšu sektorā nedraudējis, bet iespēja zaudēt piekļuvi finanšu sistēmai un nokļūt ASV sankcijās, kas jūs principā efektīvi kā uzņēmumu iznīcinās. Tā kā šo risku vadības dēļ šīs sankcijas es ieteiktu ievērot par to daudz nediskutējot. Un tas noteikti jānosaka paši jūs uzņēmumam, vērtējot, kuras sankcijas jums saistošas, novērtējot saikņi arī ar citām valstīm. Varbūt arī jūsu partneri kādos gadījumos no citām valstīm pieprasīs jums ievērot šīs citas valsts sankcijas. Un atceramies, ka arī sankcijās ir jāvērtē daudz plašāki aspekti, ne tikai maksājumi. Sankcijas darbojas arī citās jomās. Piemēram, arī teorētiski arī strādāšana pie sankcionētas personas varētu tikt uzskatīta par sankciju pārkāpumu un arī pakalpojumu sniegšana sankcionētai personai arī varētu tikt uzskatīta par sankciju pārkāpumu atkarībā par to, kāds pakalpojums tiek sniegts, kāds ir izdoti vispārējie saskaņojumi par izņēmumiem un tamlīdzīgi. Tādēļ noteikti pievērsiet uzmanību gan tiešai sankciju sakatībai, gan netiešai kontrolei, arī slēptai kontrolei. Tas ir tas, kas tiek mēģināts parasti identificēt, veicot attiecīgās personas, ar ko ir darījums izpēti. Atceramies, sankcijās klienta koncepts nav tik nozīmīgs. Ir jāskatās arī krietni plašāk, arī tad, ja jūsu persona, jūsu klients nav sankcionēts, bet varbūt tā, ka jūsu darījums nāk par labu sankcionētāju personai netieši, vai ka pats jūsu klients vai nu pārkāja preču sankcijas vai kā citādi, jūs no tā varat kļūt atbildīgs. Tā ir skaitā, piemēram, arī pasūtītājs publiskajā iepirkumā, ja būvnieks iebūvēs jūsu pasūtītajā mājā sankcionēto tēraudu, un jūs nebūsiet veicis pasākums, lai to kontrolētu, pēc būtības arī jums var iestāties atbildība par šī būvnieka pārkāpumu. Un līgumiski šo atbildību tā vienkārši pārlikt uz būvnieku nevar. Skatāmies uz kļūdām, ko tad uzņēmumi pamatā pieļauj. No sākuma kļūdas, pēc tam ar risinājumu. Tipiskākais, ka izmanto saucamo sankciju sarakstu pārbaudu vispār sankciju atbilstību visiem partneriem vienmēr un vienādi. Tālāk mēs redzēsim, ka tomēr vajadzētu kaut kā pieiet riskos balstītā pieeja. Es šaubos, ka jums būs tik liela resursa, lai visiem pārbaudu veiktu vienā ciklā, vienādā biežumā, vienādā apjomā. Un arī līdz ar to arī cilvēkus, kuri vairāk nodrošina padziļinātāku izpēti, varētu norobežot no ikdienas vienkāršākiem darbiem. Pārbaudas metodoloģijas nenoteikšana. Ko tieši un kā pārbaudām? Nebūtu tā, ka katrs darbinieks izdomā pats, ko viņš pārbaudīt, būtu skaidri būtu noteiktam, kas ir tie soļi, ko parasti veic. Bieži vien, ko jau ar kolēģi iepriekš minēja, ka pārbaudīšana un biznesa lēma nav saskaņoti. Valde nolēma līgumu slēgt, maksājumu veikt, tikmēr kamēr kāds cits cilvēks kabinetā prāto vai šeit, citā kabinetā prāto vai šeit ir sankciju atbilstība vai nav. Tāpēc rīcība būtu noteikti jābūt saskaņotai visās uzņēmuma struktūrās. Bieži vien, ko es redzu, ka uzņēmums sāk domāt par sankcijām, viņi atrod vienu nelaimīgo savā uzņēmumā, kurš ar to strādās.
Un tas nelaimīgais parasti ir jurists. Izdomā uzraksta procedūru. Un ko dara jurists? Viņš atver sankciju likumu un no tā viņa izmisums nepāriet. Jo tur ir īstenībā nekā priekšā, atšķirībā, piemēram, no noziedzīgu līdzekļu legalizācijas likuma, kur tā struktūra ļauj tā teikt, pašpikot, kā jums būtu jāveido savu iekšējā dokumenti, šeit varbūt tik precīzi tas aprakstīts nav. Godīgi sakot, regulās tā procedūra vispār tehnika nav aprakstīta, noteikti tikai ierobežojumi. Līdz ar to svarīgi būs šeit vai nu šis, nu, citamāk nebūs laika arī mācīties šim juristam, jo viņam vajadzēs rezultātu uzreiz un tagad, tad var piesaistīt arī ārējus konsultantus, kas mēģina apmācīt šo juristu, nevis izdarīt darbu viņa vietā, bet mēģina parādīt un viņu kopā ar viņu mācīties. Vēl ir metode, ka bieži vien apstiprina atbildīgo personu, parasti var bieži vien pat valdi nosaka kādu finanšu direktoru vai kādu vai arī juridiskās daļas vadītāju vai kādu darbības atbilstības kontrolieri, nu, ka viņš tad tālāk pats izdomās, ko darīt. Tas arī nav pareizi, vienlaikus ar atbildīgo personu būtu jānosaka gan riska apetītes rādītāji, gan arī jānosaka, kā tad viņš strādās. Nevis tikai vienu noteicām un mēs darbu esam izdarījuši, bet par to būs drusku tālāk vēl. Tāpat arī, kā es iepriekš jau minēju par procedūru, apstiprina standarta procedūru, kas nopirkta Google'ā ievadot, cik maksā sankciju procedūra un domā, ka darbs ir darīts. Tāpat liela, nu, varbūt ne milzīga, bet tomēr kļūda ir partnerim dot vienkārši aizpildīt standarta AML KYC anketu, kas jums iespējams jau ir īstenības sajēgas ar to, kādus riskus tad tas palīdz noskaidrot. Jo anketas mērķis ir noskaidrot informāciju, kuras jums nav. Piemēram, par to, kādās valstīs strādā attiecīgais uzņēmums, kāda ir viņa partneri, ar kādām precēm viņi strādā, kādas sankcijas viņi ievēro brīvprātīgi vai nē. Ja šajā anketā šo datu nav, jūsu AML anketa jums varbūt neko, negribu teikt, ka viņa būs bezjēdzīga, bet viņa jums noteikti nesasniegs mērķi, kādu jūs cerētu rezultātu, kādu jūs cerētu sagaidīt. Un, protams, ļoti atgādinot tie, kur ir AML likuma subjekti, kur šeit klausās, nekur noziedzīgu līdzekļu legalizācija nav pazudusi. Atceramies pētot partnerus, sankcijas, pat ja cilvēks nav sankcijās, nenozīmē, ka viņš ir labs cilvēks un viņš nedarbojas ar noziedzīgu līdzekļu legalizāciju un ar šo darījumu jūs tajā neiesaistīs. Viss neatceļ viens otru. Bieži vien līgumos tad tiek izdomāts, nu, mums tas partneris tāds interesants, darījums liels, risku daudz, nu, ierakstīsim līgumā, ka partneris visu pats pārbaudīs un par visu atbildēs. Labākajās arī prakses grāmatās skaidri tiek noreidz, ka tā pieeja dažās jurisdikcijās pat ir nelikumīga. Nu, Latvijā tā gluži nav, bet tā darīt nedrīkst, jo civiltiesiski, protams, jūs varēsiet atkāpties no līguma, prasīt zaudējumus, tas, protams, atrisinās, bet atbildību publisko tiesību jomā tas nerisinās. Jo lielu projektu gadījumā būtu saprātīgi piesaistīt arī kādu, iespējams, autoru uzņēmumu vai kādu citu konsultantu, kas izlases kārtībā, var jūs paši to darīt izlases kārtībā, mēs viņam pārbaudam, vai tas būvnieks tās, kāda ir būvniekam preču izcelsmes certifikāta, no kurienes viņš viņus ņem. Vai arī pabeidzot līgumu, kas arī ir normāla prakse, pabeidzot lielu projektu, ka ir kāds vēl, kas apskatās kā trešā puse, vai no atbilstības, sankciju atbilstības viedokļa viss ir kārtībā. Bet tas būtu daudz lielos projektos, kur finansiāli tas ir attaisnojumi, riski ir lieli. Bieži vien redzam, ka joprojām attieksmi, ka banka jau visu pārbaudīs, ko tad tur mēs. Protams, bankas pārskaitījumu var un drīkst izmantot kā risku mazinošu faktoru, tīpaši risku skoringā. Nu, ja man, piemēram, ir klients, kas man ir konts Latvijas bankā, piemēram, vienās SEB bankā un manam partnerim ir Svedbankā, protams, ka norēķini starp mums, zinām, mērā būs mazāk riskanti nekā, ja man ar partneri būtu jānorēķinās ar finanšu iestādi Dubajā. Un kaut kādā mērā varbūt pārbaudes varētu būt mazākas, bet tas nenozīmē, ka tās nedrīkst būt, tās varētu atcelt vispār. Un vēl ir izcinājums, ko arī ļoti daudzi smalku IT rīku pārdevēji piedāvā nopērciet mūsu monitoringa rīku, tas mums maksās 20 000 eiro gadā, viņš jums atrisinās visas problēmas. Automatizācija ir iespējama un to arī vajag darīt, bet tā šī summa jums nesamazinās jūsu problēmu apjomu tāpat, jūs atdursieties pie tā, ka vajadzēs kādam, kas kaut ko dara arī manuāli. Un tādēļ dārgs IT rīks, lai cik viņš būtu labs, viņš visas problēmas neatrisinās. Būtu labs tāds rīks, kas ne tikai skatās sankciju sarakstos, bet lielāko, it īpaši ļauj meklēt labi sistematizētu negatīvo informāciju vai informācijas fonu par personām, kas ir jūsu darījuma partneri. It īpaši tad, kad jums neko citu sakarīgu internetā atrast nevarat, tad tāda rīka var palīdzēt ar papildus informācijas iegūšanu.
Kas parasti pārvaldībā, ar ko būtu jāsāk, arī kolēģi minēja riski novērtējums, es to vairāk īpaši neatkārtošu, bet tas ir svarīgi paskatīties, kādi patiešām ir jūsu faktiskie biznesa riski. Biznesam ir jābūt primāri iesaistītam risku novērtējumā, nevis juristiem jūsu uzņēmumā. Un runājot ar biznesu, arī šis procedūra, šo programmas, sankciju atbilstības programmas veidotājs ir varējis saprast, kur reāli ir ievainojamākās zonas, ja tā var teikt, kur jums ir jūsu kritiskākie klienti, kuri ir jūsu, ja tā var teikt, kritiskākie no uzņēmuma viedokļa un kritiskākie no sankciju viedokļa. Un tad jūs varēsiet saprast, ka iespējams galvenais fokuss ir jāvelt vienam segmentam, pārējo segmentu pēc iespējas automatizējot. Līdz ar to biznesam jābūt būtu primāri iesaistītam sarunās par to, ko tad jūs īstenībā darat, lai ir kāda persona, kas paskatās no malas uz jūsu uzņēmumu no sankciju un AML viedokļa. Iespējams, ka jūs secināsiet, kā arī sākuma uzrunās tika teikts, ka varbūt ir izdevīgāk atteikties no kāda segmenta jūs biznesā, jo izmaksas, lai pārbaudītu sankcijas un meklētu informāciju par jūsu partneri, bija pārāk lielas. Jums vienkārši tas neatmaksājas. Un vai arī ētiski apsvērumu dēļ jūs vienkārši nevēlaties strādāt noteiktos tirgos, tai skaitā Krievijas tirgu. Un varbūt tas kādreiz būs pat vienkāršāk nekā bieži vien mazu summu dēļ tērēt lielas compliance izmaksas. Noteikti ir jābūt valdes iesaistei. Padome, ja tas būtu ar ļoti labi, ka padome apstiprina kaut kādus galvenos principus, lai arī jūs darbinieki saprastu, kas ir tie pamatgadījumi, kad jums būtu vienmēr jāatsaka sadarbība, kas ir jūsu skats vai viedoklis, kā jūs raugaties uz sankcijām. Piemēram, ja jums būs neskaidra situācija par to, vai persona ir vai nav sankcionēta, būs šaubas 50-50, jums jau valde nodefinējusi vai padome nodefinējusi, ka šādos gadījumos sadarbība atsaka vai līguma izbeidz. Lai katru reizi jums tam nebūtu tam jātērē laiks ilgstošās un mokošās diskusijās. Un procedūras. Procedūrām jābūt ar pielāgotiem riskiem. Ja jums kāds risks vispār neeksistē, varbūt procedūra var būt divreiz īsāka. Un liela problēma, kāpēc daudz arī uzņēmumu vadītāji tiek aizskaitināti, jo pēc šīs procedūras iznāk, ka jāpārbauda viss un vienmēr, nevis tur, kur faktiski risks pastāv. Un tas palielina izmaksas, un izmaksas nepatīk nevienam uzņēmējiem. Kas attiecās uz resursiem, tad noteikti jāpasaka, kāda resursa un rīka tiks izmantot. Lursoft automātiskā sankciju pārbauda, kur var ielādēt Excel sarakstu vai kāda vēl cita rīki, jo tādu ir daudz, un pieejami tirgu, un tas, un, ja jums, piemēram, tikai vietējie klienti, jums piemēram, jūsu klientu bāzē juridiskās personas 98% ir Latvijā reģistrēta uzņēmuma. Tad skaidrs, ka valdi padomi dalībnieku uz PLG, kas reģistrā ir, jums, piemēram, tas pats Lursoft rīks noseks. Paliks jums daļa kaut kāda, kur būs neskaidra īpašnieku struktūra tāda, kur pēc Latvijas reģistriem līdz galam nevar saprast, kurš ko kad dara, un tad tos jūs attiecīgi arī varēsiet papētīt individuālāk, līdz ar to arī jūsu resursi tiks izmantot saprātīgāk. Vienmēr ir jāpasaka, kādas ir par kontrolu atbildīgās personas pilnvaras, vai viņas paraksts uz līguma vai ir obligāts, lai viņi noslēgtu viņu saskaņojums, vai arī tas ir tikai rekomendējoši. Un, jo, un vai pirmā biznesa līnija, tas ir first line of defense, ir jāklausa, ir vienmēr jāsaņem saskaņojums no saucamās otrās aizsardzības līnijas. Tas būtu skaidri jāatrunā, lai novērstu pārpratumus, jo biznesis vienmēr gribēs iet uz priekšu lielos tempos, un vienmēr atbilstības cilvēki to biznesa ieskatā kavē. Un tāpēc šī sadarbība ir svarīga, lai arī biznesa cilvēki saprastu, kur ir aizdomīgums, kāpēc jums tas liekas aizdomīgi, un ka šī sadarbības starp aizsardzības līnijām notiktu. Un, protams, definējam principu darbiniekiem. Viens no piemēriem, kā, bet tas ir risku scoring var veidot gan skaitlisi, gan pēc jau paši definējot pēc pazīmēm. Es ļoti negribu teikt, ka šis ir pareizs risinājums, jo katram viņš būs pilnīgi citādāks. Cita veidos riska svarus, skaitliskos paņēmienus līdz 100, līdz 1000 un tam līdzīgi. Es mēģināju izdarīt ļoti pavisam ļoti primitīvu pieeju, kā varbūt, kas būtu mazākam uzņēmumam būtu raksturīgs, bet arī nekādā gadījumā šo, tā teikt, nelietot mājās un nekopēt, jo jums ir savi riski pašiem pie tā jānonāt. Un, piemēram, reģionā, savam uzņēmumam es teicu, ka man Baltijā, ja strādāju, tas reģions ir zema riska. Piemēram, bet tas nenozīmē, ka viņš automātiski vienmēr būs zema riska viss. Skatītos uzreiz kombinācija ar klientu, vai viņš ir valsts iestāde, tur skaidrs, ka mazākas iespējas pārkāpt sankcijas. Regulētajā tirgu uzņēmumi ir labāk pārvaldīt, tāpēc es jums klasificēšu zemā riskā visticamāk, ja nav citu paaugstinošu faktoru, protams. Skatāmies, kas ir par pakalpojumu, vai viņš piedāvā strādā ar importu, vai viņš ir aktīvs importa eksportā vai nav.
ja viņam nav aktivitātes importā, eksportā, it īpaši uz trešajām valstīm, ko viņš anketā iespējams norādīs, vai es pēc gada pārsti secināšu, tad es arī teiktu, no viņu sniegtā pakalpojuma riska man varbūt nav jāvēlta milzīgs resursus šajā jomā. Bet savukārt, piemēram, varbūt persona, kas reģistrēta ārpus OECD, viņam patiesībā labuma guvēja ir no trešajām valstīm vai augsta riska trešajām valstīm. Struktūra ir noslēpta Kiprā vai Britu Virģīnu salās, nav īsti skaidrs, kas tu uzņēmu pārvalda tajā pusē un tam līdzīgi. Noteikti definētu nepieļaujamo risku, piemēram, ja darījums tik līdz saistīts, piemēram, ar Krieviju vai Krievijas valsts uzņēmumiem, vai ar preču piegādi uz Kazahstānu, Turciju, nu, tad tur, kur pastāv preču apiešanas, sankciju apiešanas risku, ko Uldis Upernieks sākumā arī pieminēja. Vai ir iesaistīta skaidra nauda, vai pastāv ieskaita piemērošana, piemēram, ieskaita piemērošana sankcijās ir diezgan augsta riska pasākums, jo bieži vien viņi izmanto tādēļ, jo pārskaitījums ar banku veikt nevar, bet divas puses Krievijā un Latvijā veic ieskaitu un faktiski norēķinās par to, par ko viņi nedrīkstētu norēķināties. Tāpat arī skatāmies, vai uzņēmums tikko dibināts ar kādu mērķi un tam līdzīgi. Šādā veidā jūs saprotat, ja pirmsim kā piemēram uzliekot uz šāda veida izklājuma jūsu uzņēmumu biznesu, jums vismaz būtu pirmais iespējs par to, kur jūs esat. Jūs jautāsiet noteikti, kāpēc es domāju, ka tas ir augstā vai kāpēc tas ir vidējā riskā. Te ir vajadzīga pieredze jomā, AML un sankcijas, jo katrā vietā kaut kas būs citādāks. Un tad ir jāsaprot, vai mums vajadzēs divas šādas struktūras vedot vienu priekš AML, otru priekš sankcijām un tam līdzīgi. Un tad arī jūs varēsiet secināt, kāda jums faktiskā riska ekspozīcija. Un ļoti ieteicams būtu veidot arī pieeja, ka jūs arī identificējat, kuri jums ir kritiskie partneri, pēc kuriem jūs nevarētu veikt biznesu. Un cik, piemēram, no tiem drīkstētu procentuāli būtu augstā riska? 10 partneri vai 10%? Un tad arī jums saprastu, aprēķināt, cik jums ir reāli cilvēki, kas to visu var pārbaudīt. Ja, piemēram, jums ir 50 augsta riska klienti, jums stundās varat izrēķināt, cik cilvēku tam vajag. Un tad var arī saprast, ka varbūt augsta riska klientus neņemt, ja tas vien tas ir iespējams, un nodarboties ar zemāka riska klientiem, jums vienkārši tam nav resursu. Tāpēc dažādi veidi sliekšņi un kontrola rādītāji ir svarīgi, lai jūs kontrolētu ne tikai riskus pret sankcijām, bet arī jūsu izmaksas pret to. Un varētu jums biznesu labāk izvēlēties, ja to partneri var aizstāt, varbūt, ka viņi ir iedzīgāk aizstāt. Tāpat arī var noteikt proporcijas ar zemu vidē un augstu riska klientiem, lai jūs orientētos, vai jūsu riska ekspozīcija ir zema vidē vai augsta pēc jūsu pašu definētiem kritērijiem. Un tad arī jums būtu vieglāk komunicēt ar trešajiem partneriem, un jūs paši saprastu, ka varbūt nekādus dārgus IT rīkus pirkt nevajag, varbūt pietiek ar pusslodzes cilvēku, un tur nav vajadzīgs pārāk satraukties. Varbūt vai no otras puses viss ir pilnīgi daudz dramatiskāk. Svarīgi arī būtu paskatīties, cik jums ir procentuāli norēķini uz trešo valstu bankām. Vai vispār jūs iesaistīti valūtas operācijas dolāros vai citās valūtās, kas ir šīs valstis. Jo tas uzreiz parādīs, ka tur riski noteikti būs lielāki, un tur arī iespējas saņemt varbūt naudu, var būtiski aizkavēties, ja jums ir jāvada savie likviditātes riski uzņēmumā. Noteikti arī būtu var skatīties arī apgrozījuma procentos uz augstu zemu risku, lai saprastu, cik daudz tērēt, cik daudz satraukties, kā pa to atskaitīties akcionāri. Viena vēl papildu lieta, ko gribēju pieminēt, noteikti ir iepirkumi un līgumi. Pa vienu tēmu es jau jums pieminēju par līgumiem, par to, ka ar līgumu vienkārši pārnest atbildību publisko tiesību jomā par sankciju ievērošanu nevar, tur jādomā ar kādas minimāli saprātīgas izlases pārbaudes, kaut vai preču izcelsmes dokumentācija jau nebūtu slikta, ka jūs kaut kāds vai jūsu pārstāvis būnacijas procesā, ja jūs aktīvi tādas nominējuši kā pasūtītājs, kas varētu vismaz atskaitīties par to, ka viņš ir apskatījies, no kurienes tas metāls nāk. Šodien iepirkuma uzraudzības birojas arī publicējis atjaunoto skaidrojumu, ka mēs ieteiktu pievērst uzmanību tiem visiem patiesībā, gan tie, kuri ir piegādātāji, gan tie, kuri ir pasūtītāji. Jo dažkārt praksē bija tādi dīvaini jautājumi, ka man ārvalstu uzņēmums nesniedz informāciju, vai es drīkst viņu noraidīt. Jā, viņš nav sankcijās, bet es nevaru, viņš nesaka, kas viņa pateicas labumu guvējs, nesaka, kas viņa dalībnieki vai kas viņa valde. Un ir labi izskaidrots par to, ka ja jums ir jānodrošina tieši piemērojami Eiropas Savienības tiesību aktu ievērošana, jums ir jāiegūša informācija, kas likumā ir noteikti kā obligāta. Ja viņi jums nedod un no reģistrējuma saprātīgi jūs viņu sagādāt paši nevarat, tad jums ir tiesība šādu pretendentu noraidīt vai līgumu izbeigt. Tas, manuprāt, ļoti svarīgi.
Tāpat arī pasūtītājiem, tas gan nav pateikts tiešā veidā skaidrojumā, bet loģiski no atsaucēm uz regulām izriet, ka jums būtu jāvērtē arī netiešā kontrole un preču sankcijas. Tā kā, un šajos gadījumos arī, ja redz netiešo kontroli un jūs to spējat pierādīt vismaz drošticami, tad jūs noteikti varētu pat arī iespējams izbeigt līgumu. Tāpēc atceramies, iepirkumi nav neveido iepirkumu joma lietu sargu pret regulu, lai arī kas ir rakstīts Latvijas iepirkumu likumā regula ir piemērojama tieši, un jums ir jānodrošina atbilstība regulai un aizsekties ar iepirkumu likumu, jūs, tad, kad pie jūsu durvīm klauvēs valsts drošības dienestu, īsti nevarēsiet. Tas laikam no manis viss īsumā par galveno. Ceru, ka bija noderīgi. Noteikti varu atbildēt arī uz papildu jautājumiem, ja tādi ir. Paldies, liels atbildē par nešaubīgi praktiski noderīgiem padomiem. Uzdošu vienu salīdzinošu izaicinošu jautājumu no skatītāja puses. Proti, cik saistoši ir tieslietu ministrijas vadībā sazīmētie faktiskie kontrolētāji, kā piemēram minēti Maskavas nams un Putina kungs? Jautājumā jūda jau zināmu zemtekstu par sazīmēšanu. Es teiktu tā, ka sankcijās vispār būtu nedaudz jāslēdz standarta juridiskā domāšana, jo mums nav izvēles regulējums, bet procedūras aprakstītas likumos precīzi. Ir jālieto to, ko mums juridiskā fakultātē vienmēr ir mācījuši mērķis, jēga, sistēmu un kāpēc tie ierobežojumi noteikti un kā viņi piemērojumi ir izsecināti. Sankcijās ir daudz sekundāri informācijas avoti, kuri palīdz izprast kontekstu. Tā ir negatīvā informācija, arī mediju, autoritīvu mediju, izmeklējušo mediju publikācijas. Līdz ar to šo uzņēmu reģistra informāciju, ko tas publicē par faktiski kontrolētājiem, es uztveru tikai kā informācijas avotu, sekundāro informācijas avotu, kurš man varbūt var ļoti palīdzēt, ja es nevēlos tam tērēt ļoti daudz laika pats to atrast. Ja jums liekas, ka jums zināt labāk, tas ir jūsu risks. Jūs atlikušo risku varat varbūt viņu ne tikai atteikties un vadīt, bet varat arī viņu akceptēt, lai arī cik nesaprātīgi kādreiz tas liktos. Līdz ar to uzņēma reģistrs, manuprāt, dara labu darbu, ka viņš iedod zināmus jau priekšā pasakot, lai visiem nav jādara tas pats darbs vēlreiz, bet tas nenozīmē, ka šī informācija ir kādam saistoša, vai ka šī informācija, ja tur kaut kur nav rakstīts pie kāda uzņēma, ka viņš nu tad ir tīrs un balts. Tas ir padoms, palīgs jums. Varat to neizmantot, bet es noteikti to neieteiktu, jo noteikti kaut kāda bāze šim secinājumam ir. Jums vismaz būtu jābūt spējīgam dokumentāli paskaidrot, kāpēc jūs nepiekrīt. Nevis izmantot šo gramatiski juridisko pozīciju, saistošu, nesaistošu. Man liekas ļoti labi šo jautājumu atbildēja arī pašā sākumā runātāji, ka skatāmies varbūt uz būtību, nevis uz šo formālas. Paldies, Edgar. Nenoliedzam būtību mērķis runāt par sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju ir izšķirošais, lai pieņemtu atbilstošus un arī uzņēmē darbībai veiksmīgus lēmumus. Paldies, Edgar. Turpināsim ar ceturto noslēdzošo prezentētāju šodien ar Lursoft korporatīvo klientu konsultantu Jāni Rozenbergu. Kurš mums pastāst? Kā to vis efektīvāk izvērt. Es atgādinu, ka jautājumus runātājiem varat uzdot gan Facebook komentāru sadaļā, gan Slido izmantojot hashtag sankcijas. Tāpat līdzīgi kā tas ir bijis divos iepriekšējos semināros, arī šī semināra ierakstīts. Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras mājaslapā, kā arī Finanšu nozares asociācijas mājaslapā, un tam pievienots tiks visas runātāju prezentācijas, kuras tad atbilstoši jūs nepieciešamībai varēsiet padziļinātāk izvērtēt, iepazīties un izmantot ikdienas praktiskajā darbā. Kā arī noteikti, ja gadījumā turpmāk redzat, ka ir vēl kāda aktuāls tēmas, kādas aktualitātes jautājumi par starptautiskajām sankcijām, kuras būtu nepieciešams risināt, par kurām būtu nepieciešams runāt plašāk, vēršaties Finanšu nozares asociācijā vai Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamerā, kā arī iespējams darba devēja konfederācijā un norādiet attiecīgi organizācijām, kas ir tās jomas, kurās vēl šobrīd atbildes neesam raduši. Bet tagad aicinu Jāni Rozenbergu studijā un pastāstīt vairāk par to, kā meklēt sankcionētās personas. Lūdzu.
Labdien! Es esmu Jānis Rozenbergs un pārstāvu kompāniju Ursu. Un ja iepriekš mēs vairāk runājām un iepriekšējās prezentācijās klausījāmies par iekšējās kontrolas sistēmas veidošanu būtiskām sastāvdaļām, kam pievērst uzmanību labos un varbūt netik labos prakses piemērus. Tad tagad parunāsim par to, kā respektīvi mēs varam efektivizēt šodien pašu sankcionēto personu un organizāciju pārbaudes sankciju sarakstus. Kā jau iepriekšējā runātāja runāja, ideālās automatizētās sistēmas nav un arī nebūs. Noautomatizēt un padarīt efektīvāk mēs varam tikai to sadaļu, kur ir pieejami dati, un tad šīs dienas prezentācijas laikā arī paskatīsimies, kuras tad ir tās sadaļas, kur mums vajag pievērst pastiprināt uzmanību, un kuros brīžos mums varbūt arī šeit dažādi automatizētie risinājumi, kurus pieminēja arī Edgars, tā kā, kurus attiecīgi tā tad varam izmantot un kur varbūt viņi netik daudz varēs palīdzēt. Bet pirms tad mēs ķeramies klāt pie pašiem risinājumiem, tad varbūt atgādināšu tos būtiskākos sankciju veidus. Tātad finanšu ierobežojumi, civiltiesiskie ierobežojumi, ieceļošanas ierobežojumi, strateģiskos nozīmes preču ierobežojumi un turisma pakalpojumu sniegšanas ierobežojumi. Mēs šodien manā prezentācijas sadaļā parunāsim tikai par šīm te divām sadaļām, finanšu un civiltiesiskiem ierobežojumiem. Par to, kādas sankcijas ir saistošas, runāju vairāki iepriekšējā runātāja, tāpēc ļoti neatkārtošos prezentācijā jums attiecīgi paliks tātad šīta informācija, bet tātad ķeramies klāt, kas tad ir mums jāpārbauda, skatoties tātad uz savu sadarbības partneru pārbaudu. Tātad numur viens mums ir jāpārbauda tātad pirmkārt, vai visiem zināmajos un aktuālajos sankcijas sarakstos nav tātad iekļauts pats klients, tātad fiziska vai juridiska persona, klienta pārstāvji, klienta īpašnieki, patiesā labuma guvēji. Un runājot jau par patiesā labuma guvējiem, mēs ieteiktu pievērst uzmanību arī pašai patiesā labuma guvēja kontrolas ķēdēji, jo nereti tātad tajos gadījumos, kur uzņēmumi nosacīti tiek paslēpti garās ķēdēs, garās struktūrās, šīten patiesā labuma guvēja kontrolas ķēde ir viens no resursiem, kur mēs varam redzēt, tātad caur kādiem uzņēmumiem tiek veikta šīta kontrole. Runājot par patiesā labuma guvējiem un PLG kontrolas ķēdēm, šeit noteikti ir vienmēr jāpievērš uzmanība, cik aktuāla ir tā informācija, jo atceramies to, ka tātad par šīs informācijas aktualizāciju atbildīgi ir uzņēmuma valde, bet pievēršam uzmanību, vai gadījumā nav tā, ka mainoties, piemēram, uzņēmumu īpašniekiem, uzņēmumu jurists, kas varbūt ir gatavojis dokumentus uzņēmumu reģistram, ir piemirsis aktualizēt patiesā labumu guvēju. Tā nereti notiek. Un šeit jūs redzat sarkanā krāsā iekrāsotu vienu jaunu sadaļu, par kuru mēs pirms šī gada februāra notikumiem nebijām runājuši, faktiskais kontrolētājs pakļautībā esošu uzņēmu. Par to mēs arī pēc brīža paskatīsimies. Un, protams, tātad vērtējot šoten darījumu, mēs, protams, pievēršam uzmanību arī citām saistītām personām, klienta klientiem, atkarībā, protams, vai mēs esam nielu likuma subjekts vai attiecīgi mēs vienkārši pārbaudam sankcijas. Tā kā šīta klienta izpēta pēc būtības ietvers ne tikai tieši šīs saistītās personas, bet arī netieši saistītās, par kurām runāja arī tātad iepriekšējā runātā. Un kur tad meklēt informāciju? Informāciju mēs varam sadalīt ka vairākos tādos primārijos avotos un sekundārijos avotos. Un numur viens tātad primāri avoti būs visi reģistrācijas fakti, reģistru uzziņas, sankcijas sarakstu un līdzīgi. Un sekundāri avoti būs tātad mūsu
pašu izdarītajā secinājumā par informāciju, ko tātad mēs esam ieguvuši. Un kādi tad būtu šī ten klienta izpētes, varbūt tie loģiskie soļi? Numur viens, tātad jautājumu mūsu klientam, sadarbības partnerim, jo atkal runājot tātad par dažādām informācijas sistēmām un tiem pašiem patiesa labuma guvējiem, atceramies, ka nevienmēr tā informācija, kas varbūt būs pieejama reģistros, pilnībā atbildīs faktiskai situācijai. Tāpēc numur viens vienmēr jautājumu klientam. Tālāk tad jau no klientiem iegūto informāciju, jau tālāk mēs pārbaudam dažādās datubāzēs reģistros, lai tad mēs varētu validēt šo saņemto informāciju un saprast, vai gadījumā tā klienta sniegtā informācija tiek apstiprināta arī ar publiskos reģistros ierakstītu informāciju, vai attiecīgi tātad šeit jau ir kaut kādas neatbilstības, kas mums atkal jau dod kā vienu no signāliem, ka mums iespējams ir jāpēt šī situācija detalizētāk. Ja mēs saprotam, ka tātad jāpēt detalizētāk, lūdzam klientam iesniegt papildus dokumentus. Un šeit veidojās tādas pirmās nianses, kur varbūt ir starpība. NILF likuma subjektiem, teiksim tā, varbūt ir vieglāk. Jo NILF likuma subjektiem jau likumā ir noteikts, ka klientu pienākums ir sniegt visu izpētes veikšanai nepieciešamo informāciju. Pretējā gadījumā NILF likuma subjekts pārtrauc klientu izpēti un atsaka sadarbību. Sankciju likuma kontekstā nav tik precīzi nodefinēti šie sadarbības partneri pienākumi, bet, kā jau minēja, tā tad arī pārstāvs no Kobalta, ka tā tad, ja mums nesniedz šo te informāciju, tad visticamāk skatāmies, vai tā tad mēs uzņemamies risku un turpinam šo sadarbību. Un kur tad iegūt datus, kur pārbaudīt šo te klienta sniegto informāciju? Ten jāatzīst, ka ar Latvijas uzņēmumiem, protams, šī situācija ir daudz plašāka un informācija ir daudz pieejamāka, un tātad tur mēs varam izmantot gan uzņēmuma reģistra datus, kas ir brīvi pieejami, gan izmantot dažādas uzņēmuma reģistra datu atkal izmantotājs, kas jau apkopo informāciju no vairākiem datu resursiem. Varam izmantot atvērtos datus, un par atvērtiem datiem mēs arī vēl nedaudz pieskarsimies. Ar juridiskām personām no ārvalstīm atgriežamies pie tā, ka numur viens tātad jautājumu klientam un izmantojam papildus dažādu veidu datubāzes kā Eiropas biznesa reģistrus, Eiropas tiesiskuma portālu vai meklējam konkrētās valsts uzņēmuma reģistrus atvērtos datus vai izmantojam citas datubāzes. Tātad tā būs vieta, kur mēs tātad varam iegūt maksimālu informāciju par pašiem uzņēmumiem, kuru tad jau tālāk mēs pārbaudīsim dažādos sankciju sarakstos. Un kādos sankciju sarakstos tad mēs pārbaudīsim? Tā tad ir ANO sankciju meklētājs, ir Eiropas Savienības sankciju karta, kur tā tad mēs varam meklēt, vai tā tad personai nav piemērotas sankcijas. Vairāk kārt šodien jau pieminētais OFAC sankciju meklētājs, bet plus vēl citi, un līdz ar to tātad mēs šeit nonākam pie tā, ka tātad, ja mums ir par katru uzņēmumu jāpārbauda visas tieši saistītās un netieši saistītās personas, tas informācijas apjoms, kas mums ir jāpārbauda vairākos meklētājos, ir milzīgs. Līdz ar to ir virkne tātad dažādu apvienotu meklētāju, kur mēs varam jau koncentrētāk meklēt šo informāciju. Un kā viens no šādiem meklētājiem ir Finanšu izlūkošanas dienesta uzturēts sankciju meklētājs, kurā ir tātad apvienoti trīs sankciju likumā šobrīd skaidri nodefinētie sankciju sarakstu Latvijas, Eiropas Savienības un ANO noteiktās sankcijas. Plus ir attiecīgi sadaļa ar linkiem uz būtiskām NATO dalību valstu noteiktām sankcijām. Kāda informācija ir jāņem vērā, meklējot sankciju meklētājos un tajā skaitā FIDE meklētājā? Tātad pašā meklētājā mēs atradīsim tikai šīs personas, kas ir iekļautas tātad noteiktajās sankcijās, noteiktajos sankciju dokumentos, kas nozīmē, ka tātad
tur mēs neatradīsim saistītās personas, mātes uzņēmumus un tam līdzīgi. Otrkārt, FIDE meklētāja specifika ir tāda, ka šeit ir būtiski, lai meklētā persona, meklētā frāze būtu identiski tāda, kāda viņa ir iekļauta sankciju dokumentos. Un, ko noteikti atceramies, kā jau es sākumā runāju, mēs runāsim šodien tikai par pirmajām divām sadaļām, tātad finanšu un cilvēciska ierobežojumu. Šeit tātad šajā meklētājā, FIDE meklētājā un arī Lursoft meklētājā, par kuru tu līdzās runāsim, tur nebūs iekļautas tā saucamās sektorālās sankcijas. Otrs meklētājs, ko mēs varam izmantot, ir Lursoft uzturēts sankciju meklētājs, kur ir apvienoti jau 5 sankciju saraksti. Latvijas, Eiropas Savienības, ANO, OFAC un arī apvienotās karalistes noteiktās sankcijas. Viena no būtiskākajām atšķirībām FIDE un Lursoft meklētājiem ir tas, kad Lursoft meklētājs izmanto tā saucamo fonētisko meklēšanu, kas nodrošina to, ka neatkarīgi no tā, vai tā tad sankcionētā persona būs lēmumā minēta kirilicā. Mēs neatkarīgi no tā, vai meklēsim Aivars ar latīņu burtiem vai Aivars kirilicā, mēs iegūsim vienādus rezultātus. Tāpat fonētiskais meklētājs nodrošina to, ka meklēšanas rezultātos mēs iegūsim tātad atbildēs arī ar dažādām galotnēm. Un kāpēc tas ir svarīgi, to mēs redzēsim pēc brīža. Vēl viena nianse. Lursoft veids tātad ierakstot šo meklējumo frāzi sankciju meklētājā. Mēs iegūsim ne tikai pašus meklēšanas rezultātu strukturētajos datos vai tātad pašos sankciju ierakstos kā tādos, bet šī te meklētā frāze, nosaukums, vārds uzvārds, tiks meklēts arī Eiropas Savienības sankciju lēmumos. Un kā mēs redzam, tātad šeit ir tādi divas sadaļas, tātad subjekti un dokumenti, tātad cik konkrētā brīdī tātad ir pieejami šeitien tas subjektu un dokumentu ietvers tātad kopējā katalogā vai tātad meklēšanas rezultātu. Kas varbūt vēl ir būtiski, tātad Lursoft sankciju meklētājā mēs atradīsim arī vēsturiskos sankciju ierakstu sākot no 18. Gada decembra, kas nozīmē to, ka tādā gadījumā, ja tātad pret personu sankcijas būs atceltas, mēs tāpat vērēsim šos te sankciju ierakstus redzēt un vērtējot sankciju riskus jau ņemt vērā, ka tātad varbūt šim te klientam, jā, mēs varam ar viņu sadarboties, bet šie te sankciju riski noteikti ir augstāki. Tāpat ir redzams arī sarakstā iekļaušanas datums, tātad no kura laika ir noteikti šīs te sankcijas. Tas ir ieviests papildinājums no šodienas. Un, kā jau minēju, tātad, jā, arī Lursoft sankciju meklētājā mēs neatradīsim sektorālās sankcijas. Kāda ir problemātika, ņemot vērā tātad šo te meklēšanu un cik būtiski ir šis ten fonētiskais meklētājs? Ja mēs paņemsim piemēru, kas, manuprāt, ir gana daudz izskanējis plašsaziņas līdzekļos, Klauģu Muižu, tad redzēsim, ka tātad Klauģu Muižas patiesā labam guvējs ir personāžs ar Latvijas pilsonību, Avens Piotrs. Un ja mēs tātad iemrakstīsim, būsim reāli, tātad Ctrl-C no uzņēmuma reģistra datiem, Ctrl-V iekopēsim FIDE meklētājā, mēs neko neatradīsim. Tīri tā iemesla dēļ, ka redzam otrajā apvilktajā lodziņā, kāda ir sankciju dokumentos pieejamā pieraksta forma. Tātad Piotr Oļegovičs Aven. Ja mēs skatāmies tālāk, trešais apvilktais lodziņš ir strukturētie dati, kur tātad jau tiek norādīta vēl papildus pieraksta forma. Kā redzam, tātad tur jau ir 3 dažādas pieraksta formas, bet nevienā nav Avens Piotrs. Ja mēs tātad viņiem ierakstīsim Lursoft meklētājā, kā jau teicu, šīs te galotnes
pie meklēšanas rezultātiem netiks ņemtas vērā. Līdz ar to tātad mēs arī šādu neprecīzi meklētu frāzi atradīsim. Tam, protams, ir daži plusi, kā tas, ka mēs attiecīgi nepalaidīsim garām šādu sankcionētu personu, ir, protams, arī atsevišķi mīnus, kas nozīmē dažus liekus, varbūt atrastu sakritības rezultātus. Bet es domāju, ka šīs dienas kolēģi piekritīs tam, ka sankciju kontekstā labāk mums pārbaudīt piecas liekas sakritības, nekā palaist garām vienu faktisku sankciju sakritību. Un, ja mēs runājam tā, tad šis nav vienīgais piemērs. Ņemot vērā ierobežoto laiku, arī vairāk piemēru šodien neesmu ielicis, bet kā jūs minējāt, tad šādi piemēri ir vairāk. Paskatīsimies kaut vai vēl viens piemērs. Tas pats Aleksandrs Lukašenko. Ierakstam FIDĀ latviešu burtiem Aleksandru Lukašenko. Protams, ka mēs viņu neatradīsim, jo sankciju lēmumos, tātad strukšajos, strukturētajos datos latviskā pieraksta nebūs. Lursapta meklētājā jūs redzat, tātad kāda tiek atrasta sakritības, plus jums tiek iezīmētas jau šīs ten atrastās sakritības, lai jūs tātad papildus varētu ņemt vērā. Sankcijas un publiskie iepirkumi, par ko arī jau Edgars šodien pieskārās, ir tātad 8. aprīlī tika grozīts regulas 5K pants, un šeit gan ir viena būtiska nianse. Es ieteiktu pievērst uzmanību šim ten 5K pantam, paskatīt šo te pašu lēmumu gan angļu valodā, gan latviešu valodā, jo šie te tulkojumi diemžēl atšķirās. Un tā būtiskākā atšķirība, ja mēs skatāmies angļu valodā, tad tur attiecīgi tātad ir minēts tas, ka tātad mēs nevaram slēgt pēc būtības tātad jaunus publisku iepirkumu un koncesijas līgumus ar Krievijas valsts piederīgiem vai fiziskām personām, kas veic uzņēmē darbību tātad Krievijā. Ar sarkanu jums ir ielikts tulkojums, kas mūsuprāt, Lursovs prāt, ir vairāk tulkojums kā reģistrēt Krievijā. Par šo mēs esam minējuši tieslietu ministrijai, un mēs gaidām, ka tur varētu būt kādas korekcijas. Bet tātad, kas būtu būtiskākais? Publisko iepirkumu jomā tātad mēs nevaram slēgt vairs jaunus darījumus. Jā, tātad, pēc vienkāršot sakot, ja tur ir vairāk kā 50% kapitāla. Šis punkts, kas ir būtiski, attiecās ne tikai uz pašiem publiskā iepirkuma likuma subjektiem, tātad, kas veic publiskos iepirkumus, bet arī uz piegādātājiem, jo šeit ir apakš atruna par tā saucamajiem apakš uzņēmējiem, kas tātad jau izpilda vairāk kā 10% no šīs ten līguma summas. Tā kā tā ir vēl viena iens, kur noteikti vajag ņemt vērā, un arī tam mums ir risinājums, kuriem tad mēs tūlītās mēģināsim ātri iziet cauri. Tad ko mēs varam noautomatizēt? Ir jau Edgara pieminētais risinājums, kur mēs varam pārbaudīt uzņēmumus ar failu, varam pārbaudīt pa vienam, varam pārbaudīt AML izziņā. Lieliem uzņēmumiem, kur tātad datu apjoms jau ir liels, mēs tātad varam izmantot sankciju API, kur tātad jau sistēmā strādā šīs ten meklēšanu, sakritību meklēšanas. Varam izmantot sankciju monitoringu, kas tad mums ļauj jau savus sadarbības partnerus. Nevis reizi nedēļā vai reizi mēnesī pārčakot visus manuāli, bet tātad mēs varam sekot līdzi tam, ja tātad mūsu sadarbības partneri vai saistītās personas tiek sankcionētas. Un ir arī risinājumi, kā sakārtot esošo savu portfeli. Un kā tad tas izskatās? Lursoft sankciju sarakstu meklētājus ir pieejams pilnīgi visiem bez ierobežojuma, bez autorizācijas, bez maksas. Tātad manuāli meklēt jūs varat neierobežoti. Kāpēc varbūt ir vērts reizēm autorizēties, jo tajā gadījumā,
jums jūsu pieprasījuma protokolā veidosies jau šī vēsture, kas reizēm ir svarīga tātad pierādīšanas funkcijā. Bet tātad tā pašā sankciju sankciju meklētājā ir pieejami vairāk tātad šie automatizētie rīki, kur tātad mēs varam norādot šajā gadījumā pirmais variants tātad norādot uzņēmuma reģistrācijas numuru, atzīmējot, kuras saistītās personas mēs gribam pārbaudīt, kādos sankciju sarakstos mēs gribam pārbaudīt. Vai uz mums, vai mums ir svarīgi šī te pazīme par atbilstību šīs te regulas 5 kā punktam? Norādam reģistrācijas numuru, pārbaudam un attiecīgi tātad jau mēs iegūsim rezultātu. Tātad uzņēmums ir atrasts OFAC SDN sarakstā, uzņēmuma likvidātors tātad nav atrasts sarakstos, uzņēmuma īpašnieks patiesā labuma guvējs ir atrasts tātad sankciju sarakstos. Tālāk jau mēs šo te meklēšanas rezultātu varam saglabāt gan pašu to pārbaudas rezultātu, kur mēs redzam, tātad mums ir atrasts divas no trīs pārbaudītajiem rezultātiem ir atrasts sakritības. Mēs varam katrai personai saglabāt savu PDF, lai atvieglotu darbu, glabātu tur piemēram 15 PDF-us, ja tur ir daudz saistītās personas. Mēs varam to visu arī lejuplādēt kā zip arhīvu. Tas ir tad, ja mēs to tātad daram pa vienam uzņēmumam, smuki tātad redzam katrai personai pretī pazīmes. Tāpat, ja Edgara pieminētais risinājums, mēs varam pievienot failu, kur tātad failā ir līdz 50 Latvijas uzņēmuma reģistrācijas numuriem, princips tāds pats atzīmējam personas, atzīmējam sarakstus, vajag mums vai nevajag šoten 5 kā pantu, un iegūstam rezultātu, kuru atkal tātad varam gan saglabāt PDF-us, plus vēl varam apstrādāt arī jau Excelī, tātad jau tālāk analizējot un apstrādājot šos ten rezultātu. Tāpat šoten pārbauda ar Exceli mēs varam izmantot tajos gadījumos, jo tajos gadījumos, ja tā, tad mums ir ārvalsts sadarbības partneri. Tur, kur ir Latvijas partneri, un kā jau teicu, mēs pārbaudīt varam tikai to informāciju, kura ir pieejama, kas nozīmē to, ka tātad, ja jums klienta izpētes laikā rodas pārliecība, ka faktiski šo te uzņēmumu kontrolē kāda cita persona, bet patiesā labuma guvējs būs norādīts Jānis Bērziņš, mēs, protams, varēsim pārbaudīt tikai un vienīgi tos datus, kas ir reģistrēti uzņēmuma reģistrā. Tāpat laikā, ja mēs runājam par ārzemju uzņēmumiem, tur mēs nevarēsim pievilkt visas šīs ten saistītās personas, amatpersonas dalībnieks patiesā labuma guvējs PLG ķēdes. Bet, ko mēs tur varam darīt? Attiecīgi, tajā pašā Excel failā mēs varam sarakstīt šos te atslēgu vārdus uzņēmumus, uzņēmuma amatpersonas, dalībnieks, patiesā labuma guvējs, kurus jūs esat izpētes laikā pārbaudījuši, lai un attiecīgi tātad jau pārbaudam pēc atslēgas vārdiem, kur tad varam atrast, kādas konkrētas personas tātad ir vai nav sankcionētas. Tātad tie ir tie risinājumi, kas ir pieejami pašā sankciju meklētājā sankciju katalogā. Vēl viena no sadaļām, kas ir pieejama no automatizētiem risinājumiem, ir AML izziņa, kas pirmā versija, manuprāt, savu dzimšanu piedzīvoja pirms kādiem gadiem 3 vai 4. Viņa laika gaitā ir mainījusies, piedzīvoja dažādu veidu papildinājumus. Un ko tad mēs ieraudzīsim AML izziņā? AML izziņa primāri ir veidota NILF likuma subjektiem, kā palīgs klienta vērtēšanā, bet šeit ir viens no būtiskiem šiem riskiem, kas tiek vērtēt arī NILF likuma subjektiem, ir tieši šīta sankciju kontrole. Un ja tātad uzņēmums būs sankcionēts, mēs jau pamatdatu blokā redzēsim pazīmi, ka uzņēmums ir sankcionēts. Tāpat tālāk, tātad šo te AML izziņu paskrolējot uz leju, mēs ieraudzīsim trīs blokus, kur viena no tām sadaļām zemākā ir pārbaudas sankcijas sarakstos, plus parādās tātad informācija par citiem ierobežojumiem, kas tātad ir šīten publiskā iepirkuma kontekstā svarīgi. Un vēl vienu bloku, kas ir nācis klāt šī gada laikā,
tātad dati par piemērotām sankcijām valsts uzturētajos reģistros. Un tātad Falcon gadījumā, jo mēs jau arī ejot caur šo te sankciju meklētāju, redzējām šīs ten pazīmes, ka tātad ir atrast šīs ten precīzās sakritības. Ja var būt situācijas, ka tās sakritības būs tikai daļējas, tajā gadījumā, ja piemēram tātad pietrūks kādi dati, lai mēs viennozīmīgi identificētu personu, piemēram, būs tas pats Sahins Kusens sankciju sarakstos iekļauts, bet nebūs norādīts strukturētajos datos šīten personas dzimšanas datums, kas attiecīgi tātad neļauj viennozīmīgi identificēt. Bet sadaļa par datiem piemērotām, tātad dati par piemērotām sankcijām valsts uzturētajos reģistros, šeit parādās tā informācija, ko tātad ir Tieslietu ministrijas vadībā esošā darba grupa, kas skata tātad sankciju ietekmi, tātad, kā viņas attiecās uz reģistros, kuros tātad ir jābūt šiem aizliegumiem uzliktiem. Un šeit tātad parādās informācija gan no ceļu satiksmes drošības direkcijas, no civilās aviācijas aģentūras Latvijas jūras administrācijas, tiesu administrācijas, attiecīgi tātad zemes grāmatas, uzņēmuma reģistra un valsts tehniskās uzraudzības aģentūras, tātad traktora tehnikas reģistra. Un piemērā pieminētais, kur bija skatītāji jautājumi par Maskavas namu, tad Maskavas nama kontekstā arī šeit būs tā sadaļa, ka šajā blokā, kur ir pārbaudes sankcijas sarakstos, mums nebūs atrastas nevienas sakritības, jo tur tātad mēs, kā jau teicu, pārbaudam tos datus, kas ir pieejami valsts reģistros, bet šīten sankciju koordinācijas padomu darba grupa ir noteikusi, ka faktiskais kontrolētais Maskavas namam ir Putins, nezinu, vai viņu nosaukt par kungu, tad šajā gadījumā, tātad Maskavas namā piemērā, ja mēs skatīsimies, tātad mēs redzēsim, kad blokā data par piemērotām sankcijām ir šīten pazīme, ka tātad ir šīs sankcijas piemērotas, bet pašu personu pārbaudē mēs viņus neatradīsim. Un tad, kad mēs skatījāmies tur vairākus slaidus atpakaļ, šos ten risinājums, arī tātad šie ten valsts reģistri bija kā viena no sadaļām, kur mēs varējām atzīmēt, tātad vai mēs vēlamies vai nevēlamies pārbaudīt. Vēl viena maza piebilde par sadaļu citi ierobežojumi. Tajā sadaļā tiek skatīts tikai un vienīgi pirmais līmenis, kas nozīmē to, ka tātad mums ir jābūt piesardzīgiem tajos gadījumos, ja mēs redzam, ka uzņēmums pieder citai juridiskai personai, Latvijas juridiskai personai, tad tas, ko noteikti publiskā iepirkuma veicējiem, tātad vajadzētu noteikti skatīties, kāda tad ir tālāk šīten īpašnieku Latvijas uzņēmuma viņu īpašnieku struktūra tālāk. Par sankciju uzraudzību. Variants tātad ir vairāk. Mēs vainu pārbaudam pirms katra darījuma, pārbaudam savus sadarbības partnerus reizi nedēļā, reizi mēnesī vai atkarībā no tā, cik mums ir stabila nervu sistēma. Vai otrs variants ir izmantojam sankciju monitoringu, kur tātad varam monitorēt visus piecus sankciju sarakstus plus šos ten sadaļu par Latvijas valsts reģistros reģistrētiem liegumiem. Un no šīs nedēļas ir pieejams ne tikai tiešais šis ten sankciju monitorings, kur tiek monitorēts tikai uzņēmumu nosaukumu vai tamlīdzīgi, bet no šīs nedēļas ir pieejams jau advancētāks sankciju monitorings, kur mums pietiek pievienot vienu uzņēmumu ar, piemēram, Latvijas uzņēmumu ar reģistrācijas numuru, un mums tiek fiksēts ne tikai tas fakts, vai uzņēmums tiek sankcionēts, bet arī tātad visas uzņēmuma saistītās reģistros reģistrētās personas, kas nodrošina to, ka tātad arī tajā gadījumā, ja mums mainās šīs uzņēmuma amatpersonas un katru dienu mainās aptuveni 100 amatpersonām nedaudz mazāk patiesā labuma guvējiem, līdz ar to
Mums ir jāsaprot tas, ka arī tajā gadījumā, ja tā tad mēs gribam veikt regulāru šo sankciju uzraudzību, sankciju pārbaudi, mums ir visu laiku jāskatās, lai to mēs darītu pret aktuāliem datiem. Ko vēl mēs varam darīt? Pie lieliem portfeļiem automatizējam to, ko mēs varam noautomatizēt, kur jau sadarbojās sistēma sistēmā, nevis mēs to varbūt daram caur Lursoft mājaslapu. Un tad varbūt pavisam īsam atgādinājumam, lai tika nolaistos uz zemes, sankciju pārbaudei. Sankciju pārbaudei, kā jau arī Edgars minēja, nevienmēr būs vajadzīgas lielas, dārgas IT sistēmas. Skatāmies, kādi ir jūsu klienti, kādi ir jūsu darījumi. Un vienkāršos gadījumos, ja piemēram jums ir... Jūsu darījuma partneri ir pārsvarā fiziskas personas, mēs pilnīgi varam iztikt ar bezmaksas risinājumiem. Meklēt FIDA mājaslapā, OFAC mājaslapā, tā pašā Lursoft sankciju meklētājā, kas jau kā minēja, ir pieejamas bezmaksas un bez autorizācijas. Plus, ja jau mums tā klientu bāze ir sarežģītāka, skatāmies, kādi ir pieejami šie sankciju servisi, bet atceramies vienu. Nekad mēs nevarēsim noautomatizēt visu, vienmēr būs vajadzīgs cilvēciskais faktors, kas pieņems gala lēmumu, vai tā tad mēs varam sadarboties ar šo personu vai nē. Jo arī tajos gadījumos, ja, piemēram, jūs AML izziņā atradīsiet precīzi sakritība, iespējams, ka tas ir OFAC non-SDN saraksts, kas nosaka tikai atsevišķus ierobežojumus, bet neaizliedz sadarbību pilnībā. Tāpēc automatizējam manuālās darbības, kuras varam, bet atceramies, ka sistēma nekad nebūs tā, kas pieņems gala lēmumu. No manas puses tas šodien būtu arī viss. Paldies! Ceļa karti dažādajos krustceļos, kā atrast meklējamo sankciju sarakstos. Jautājums no klausītājiem vairs neesam saņēmuši, kas cerams nozīmē to, ka izaicinošā sankcija piemērošanas tēma kļūst arvien saprotamāka. Un ar Jāņa prezentāciju arī noslēdzam šodienas semināru, kurā sniedzām praktiskus padomus uzņēmumiem sankciju iekšējo kontroļu sistēmu ieviešanā. Atgādinu, ka semināra ieraksts līdzīgi kā divi iepriekšējie semināra ieraksti un prezentācijas būs pieejami Latvijas Finanšu nozares asociācijas un Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras mājaslapās. Pateicos par jūsu uzmanību un aicinu ikdienā sekot līdzi semināra atklāšanā izskanējušajiem vadmotīviem, apzinoties, ka ietekmēt Krievijas vardarbīgo karu Ukrainā, tā pārtraukšanu un nosargāt mieru, drošību un tiesiskumu mēs varam tikai kopīgiem spēkiem un vienlaikus katrs pats sekojot līdzi neatkarības un demokrātijas vērtībām. Paldies jums liels un uz tikšanos!